izmaksu kazino. Dingi, guten Tag! Tādas ir manas valodas zināšanas. Kārtēs otrdienas vakars šeit pie galda. Ko tu paaicināji? Es nevaru saprast bez bārdas. Es arī nepazinu bez bārdas. Bet jā, draugi biļie, mēs neesam heiteri. Mums ir hokejists, hokeja treneris. Jā, dzīvnieks, pēc uzvārda. Lūsiņš, Edgars Lūsiņš. Eģa, liels prieks tevi redzēt. Sadziedājušies abi divi jau bijāt, vai ne? Redzēt, jā, bet bez bārdas nav prieks redzēt. Kas notiek vispār tavā dzīvē, kas trenera arots tik smags, ka krīt laukā? Vai tas Nasta, jā. Teiksim tā, viegli nav. Gan pa dzīvi, gan kā trenerim. Tagad pa dzīvi, kas? Nē, es jaunāks nepalieku. Nu jā, tāpēc tas ir tā, bet, ja pa bārdu, laikam, tas posms ir kaut kā. Playoffs bija? Bija net pat playoffs. Pats ir ironiskāk, ka tas mūsu komandas ģenerālmenedžeram, kurš, teiksim, ikoniskā persona Vācijas hokejā, varbūt viņš tur nav ar tādiem nopelniem, lai mēs viņu saukt par ikonu. Saki vārdu uzvārdu, jo starp mūsu skatītājiem ir zinātāji. Alfreds Prai, ja, un viņam ir tās ikoniskās vāciešu ūsas. Tās garās, tās ne, bet tās citas tās. Un viņam bija 70 gadu jubileja, un man liekas, ja tā es nemaldos, tad viņam ir 30 gadi klubā. Tas viss sakrit ar to, ka zīmīgs datums, un mums arī krēkli tika pasūtīti speciāli tam visam pasākumam. Un, un čeļi savā starpā sāk runāt, ko tu tur darīsim. Un es tā kā īsti nesaprotu, par ko iet runa. Man neviens konkrēti klāt nenāk, un es arī nevienam neskrienu klāt. Un nāk tā diena tuvāk, viņi saka, nākošajā spēlē, davai taisam tur Alfredam tā kā pārsteigumu. Es domāju, taisiet, man tā kā darīja komanda taisa, es priecīgs par jums. Un man tā treneru kolektīvs saka, bet tu arī esi iekšā. Es saku, par ko? Viņi saka, kā uzas visiem vajag. Ar tiem visiem ir gludi skūtas sejas, viņi baiga gudrēt, vai visu uzas saudzēt. Divas nedēļas. Man 9 gadi, es no 30 gadu vecuma, es 30 gadu vecuma bārdu audzēju. Un es tā saku, Nein! Es saku, labi aizēju mājās un atnāku uz halli 3 stundas pirms spēles, un es tā reāli paskatos uz visiem ir, ja? Un reāli noskūšies ir tie cilvēki, kas pat nezināja, ka viņam, varbūt arī bez bārdas viņš var dzīvot. Tur apakšā es seju pat nezināju. Tā seja ir, protams, tāda savādāka. Un es tā kā uzreiz sapratu, ka nav labi, jo, ja tu esi vienīgais, kurš to neizdara, tas ir tāds, nerakstītie likumi, kuros tev ir drusku tā kā, un es tā līdz pēdējiem, viņš saka, davai, nē, es kā saka, mīkstais, un es tāpēc es domāju, es neesmu mīkstais, vienkārši es nezinu, vai šis pasākums ir tik nozīmīgs, lai es to varētu upurēt, jo parasti jau tā, es tur uzkāpšu kalnā, un es tur to izdarīšu, un dzīvē kaut kā ir iegājis tā, ka tāda perfektā brīža nekad jau īsti nav, un šis varbūt nebija tāds perfektais brīdis, bet viņš bija tāds, ļoti atbilstošs, un es tā, labi, aizgāju pavingrot pirms spēles, un tīri tā, lai stresu noņemtu, aizgāju dušā, sarunāju, ka man iedos, kā saka, ar skuvekli un iznāca ārā un tā. Un es tā 0-0 nenogāju, bet knāpi atstāju un ūsas. Un iznāk tajā trenera ģētā, viņi tā paskatās uz abu divu. Labāk. Tad treneri viens ir mana vecuma, otrs ir vecāks. Viņš tā saka, nav slikti patiešām. Un es tā kā gan atvieglos, gan arī tā kā sašauts, tāpēc, ka, man likās, ka man tā bārda, drausmīgi izskatās. Man tā bārda bija piestāvējusi. Bet pateikšu godīgi, tā trenera, tā sarots, man viņa palikusi bija tik sirma, ka man jau vairs nelikās, ka tas esmu. Bet šobrīd es skatos savām bildēm uz kaut kādiem video, kuras bādās. Man vairs nepatīk, kā man izskatījās. Tu tagad nelaidies? Es tagad negribu. Es tagad nezinu, kādu laiku es negribu. Klausies, man jautājums Instagramos daudz video ir, kad mazi bērni, tev vairs, manuprāt, nav mazi. Ir diezgan, bet nebija tā, ka bērni baidās. Kas tas par onku? Joka līmenī viņi slēgt tāds, dai, nosku bārdu tur, jā, es saku, jā, labi, davai, viss čau, zinu. Un tad, kad bija, tad abi uzreiz tā, tu vairs neesi monsters, jā, un zinu. Bet man, teiksim tā, neviens, varbūt, kādam patiešām izņemot tevi likās, ka, saka, nav slikti, bet tas kaut kā es pieņēmu to, sākumā bija kāds pāris nedēļas bija tā,
Nu, zin, tā nedrošības sajūta, zin, kā izskatās. Eigars skatlogums. Tagad ir tā, man patīkam ir pieskarties sejai, man ir vieglāk viņu kopt, un otrām kārtām es domāju, ka arī tai sejai bišķīt, iet laiks, es nevaru 30 gados uzvesties, 40 gados uzvesties kā 30 un 30 kā 20. Kaut kāds dzīves posms ir nodzīvots. Problēma, ka nesmuks. Bet, kā mamma saka, vienalga kāds, kā saka, tāpat mīl. Eksi! Kad jūs tikāties pēdējo reizi? Sen. Pirms Vācijas, pēc Dinamo. Futbolā mēs kaut kā... Labi, mēs jau tā nesveicinamies publiski. Ko tu tagad dari? Patreiz es esmu atbraucis atvaļinājumā uz Latviju, jo es strādāju Vācijā. Tev līgums... Vēl uz 2 gadiem. Super. Tas ir, pirmo gadu es parakstīju uz 1 gadu, otro gadu es parakstīju vēl uz 1 gadu, un tagad es parakstīju uzreiz uz 2. Reku 30 gadu paies jau tā nemanot. Teiksim tāds, ja es tā pavalku atpakaļ visu to savu dzīvi, tad Vācijā tas man ir jau 4 gadi reiz muguras. Kā vēl 2 kā minimums ir priekšā. Cik ilgi es ilgi? Sprachen Sie Deutsch? Nicht? Mums saruna valoda klubā ir angliski. Mums ir 95% čaļi angļu valodā, runā visi ārzemnieki. Mums naturalizētie ārzemnieki. Pastāst par naturalizētie ārzemnieki. Naturalizētie ārzemnieki ar vācu pasēm. Kā Kazahijas izlasē? Bet tā ir Vācija. Nē, bet pārliksim ļoti... Jā, es redzēju kaut kādu raidījumu vienu, ne? Mūsu. Protams. Mēs te lēkājam. Es ik pa laikam klausos, jo man ir interesanti atsevišķs personāžs, man ir interesants, bet tad es tajā bīfā negribu iet iekšā, tad es tā klausos autoritātes. Mēs lēkāsim par limitu hokejā Vācijā. Tu saki naturalizētie. Kāds ir limits? Ja mēs atmetam par naturalizētajiem amerikāņiem, tas ir cits, bet cik var legionāri spēlēt? Uz laukumu var atrasties 9. Bet tev var būt ar līgumu 11. Bet atšķirība starp tiem 11 un 9 ir tāda, ka tev uz sezonu ir 11 licences. Tu kā licenci izpērts, tu viņu nevar izmest ārā un nopirkt citu vietā. Tu zaudēji licenci. Un tā ir liela starpība. Piemēram, ja mēs salīdzinām viņu ar klasisko Eiropas tirgu vai to pašu Krievijas tirgu, tur tie spēlētāji griezās, kā saka, nepatīk, met ārā, ņem nākošo un tev vienkārši uz laukuma drīz būt tik skaits. Tev ir tā, ka viņi reāli nevar nevienu izmest. Un otrām kārtām visi spēlētāji ir aizsargāti ar Vācijas darba likumu. Visi ir aizsargāti ar Vācijas darba likumu. Un tāpēc arī nav iespējams tu viņu var izmest, bet tev nav tāpat būs jāmaksā. Naudu jāmaksā un tu nevari paņemt vietā, ja ir viens. Jā, un tāpēc arī ir tā, ka ir tikai tik, cik ir. Visi ņem apmēram uzreiz to, ko vajag. Un tad atstāja vienu vietu vārdsargam, gadījumā, ja kāds viņu nošauja vai viņš aiziet no hokeja. Skarbi. Bet tāda realitāte, jo tā ir tā, teiksim tā, kritiskā pozīcija uz tiem playoffiem vai sezonas kontekstā, jo tu paliec bez vārdsarga un tev sezonas laikā nav pieejams kvalitatīvs tās zemes vārdsargs, jo visi kvalitatīvie ir pie darba. Un tad tev paliek, teiksim, tev ir viss projekts iet uz robežu. Ja? Un tad vienu noteikti tur gadījumā, ja tu jūti, ka kurai pozīcijai vajag pastiprinājumu. Tā ir vai aizsardzība vai uzbrukums. Ja? Tā kā, un plus vēl, protams, ir kaut kāds neparedzētie gadījumi, kādam ir sezonas. Bet, ja salīdzina kopumā ar, nezinu, kas skaitās Šveice, tagad Zviedrija, ja? Stiprākās Eiropā līgas, kas tur ar limitiem. Te vairāk mēs... Nē, mēs jau varam tā, kā saka, baumot. Es negribu precīzi pateikt, jo es nezinu katrā līgā limitus, bet viņi ir atšķirīgi. Jo vienā tu vari, kā saka, ņemt ārā, mest iekšā. Citās, pieņemsim, man Austrijā bija, kad es sāku vispār savu treneru karjeru, man Austrijā bija, tas limits bija punktos. Pieņemsim, spēlētājs virs 22 gadiem skaitās kā 4 punktu leģionārs. Cik sarežģīti. Bet uz spēli tu drīkst ģērbt 16 punktus. Tātad tu ģērb vai 8 pa 2 punkti, kas ir jaunāki. Vai tu ģērb 4 veterānus, vai tu ģērb 3 veterānus un 2 jaunos, un tur arī, kā saka, spēle ar cipariem. Futbols šeit ir, kur tiekties. Jo viņiem bija tā leģionāra, tā kvota bija uz cipariem, ja? Tāpēc tur katrā valstī ir savi, kā saka, piegājieni, un visi meklē, teiksim, to optimālo līmeni. Ir valsts, kurās mēģina mazināt to leģionāru skaitu, piemēram, Vācijas 2. līgā. Ja nemaldos, var spēlēt 5 ārzemnieki. 3. līgā var spēlēt 2. Un tur vārdsargs nevar spēlēt. Ja? Un tur no vienas grāvi otrā, jo tev mazāk leģionāri, jo idejas tev krītās tas līmenis. Jo tev pa daudz leģionāri, tad atkal tad tā sportiskā puse, Vācijas čempionāts, kur neviens vācietis nav. Ja? Mūsu komandai ir 2,5 vāciešu.
Ja, tāpēc, Kura pilsēta? Bremerhaven, tas ir blakām Bremenei. Tā ir ostas pilsētā, viena no Eiropas lielākajām ostas pilsētām. Ja mēs runājam, teiksim, tādu pa karu Ukrainā un visu to kontekstu, tad tur ostā stāv visas tās bruņu mašīnas uz iekraušanu. Jā, viņas no turienes dzen pāri ūdenim un tad uz... Es neesmu dzirdējis par tādu Bremerhaven. Viņa tiešajā tulkojumā es viņu sauc par zvejniekciemu. Ja? Tāpēc arī tā ostas pilsēta, tur viss tā zvejoša. Mums lielākais atbalsts sponsors ir tas viņam Kuterfish, Kuters, tā kā zvejas trallis, ja? Un viņi, tur nauda ir vairāk nekā naftē. Davai par Vāciju. Nē, es par Vācijas. Nē, par Vāciju mēs paturpināsim. Davai par Lūsiņu. Futbolu. Par Lūsiņu un viņu futbolu, ja? Nē, no kurienes vispār esi? Un kāpēc nekļuvi par futbolistu? Teiksim tā, es esmu no Rīgas, oriģināli no Rīgas. Man vecāki ir tīrasiņu rīdzinieki. Tētis laikam Madonā ir dzimis un dzīvos Cēsīs, bet iemīlējās mamā Rīgā. Un mamma ir savukārt arī tīrā rīdziniece. Mēs ar māsu esam piedzimuši Rīgas dzemdībnamā. Var aizvest ekskursiju, nav tālu jāiet. Un mēs tā arī visu dzīvi. Esam nodzīvojuši visu apzinīgo jaunību Zoļikā, bet pirmajā. Ozols tajā laikā nebija. Zoļikam ir divi. Pāris liedēm ir Imanta un tad ir Zoltūta. Zoltūta 1 un Zoļiks 2. Mierdekā. Tā ir tā leģenda. Un tad jau, kad es sāku nodarboties ar hokeju tādā līmenī, lai es varētu uzskatīt sev, ka es to gribu darīt kā dzīvi, tad es jau braucu uz ārzemēm. Es braucu uz Ameriku. Bet kāpēc hoķis? Es nezinu, man šausmīgi mamma, tētis? Vispār garām. Sports, ar sportu futbols, garām. Vispār nebija nekādas, ko mamma darīja? Mamma tēti iepazinās Rīgas modēs kā šuvēji. Un tur no sporta tur vecvecāki bija sportisti, ne tur kaut kāds kaimiņš bija baigais triatlonis. Tas vienkārši bija kaut kāds laiks, tad Rīgas Dinamo spēlēja sporta pilītī, bija 88. gadi. Un man patika Artūrs Irbe. Tā patika, pa īstam, nevis tā, ka citiem patīk, man arī patiks. Un man bija kaut kāds tāds, tāda fanātisms par to hoķi. Un bija tā, ka ar diviem piegājieniem. Pirmais bija tā, kad es pats gribēju iet, tad sāka vadāt, tad nevarēja nomaksāt tos visus tēriņus, jo tad tā braukāšana un tie hokejs, tas nebija, tā kā tagad, ja vajag, tad maksāsim. Tad tur bija jāmaksā kaut kādi 10, 15, 20 lati mēnešu maksa, un plus vēl forma bija, kur arī nevarēja dabūt. Tu gribi teikt, ka toreiz bija smagāk nekā tagad? Mani vecāki nevarēja to atļauties, un tad mēs pārtraucām. Un viņi tā kā teica, labi, es pirmajā klasē 7 gados sāku, gadiņi pagāja, un tad mēs pārtraucam 8 gados. Pārtrauc, bet es turpināju prasīt, vai es nevaru iet atkal hokejā. Un tad pienāca kaut kāds brīdis, un mamma ar tēti atrada iespēju, tēti brālēns palīdzēja ar to. Teikt, vai es samaksāšu, lai iet. Un pēc tam jau viss tā pārņem, jau neprasīja. Bet uzreiz vārdsargs vai tu? Vārdsargs es biju tad, kad treneris stāvēja ģērtā un kaut ko runāja par vārdsargiem pēc vienas no sezonām. Man bija laikam 11 gadi. Pēc sezonām viņš kaut ko, jā, tur būs vārdsargs. Un tas treneris bija nelaiķis, bet tad arī labs onkulis Ojārs Roda. Un Daugavas stadionā tas viss notika. Viņš viņam pasaka, kurš būs vārdsargs? Viņš prasa, tu gribi? Es saku, jā. Viņš saka, tu būsi vārdsargs. Aizbraucu nākošajā nedēļā uz vasaru ejot, paņēmu formu no kaut kāda X vārdsarga, kuram tā forma kaut kur mētējas šķūnī. Un es pagalmā, jo man pāri ielē dzīvoja cits hokejs, 2 gadu vecāks, pagalmā. Es vilku visu vārdsargu formu ziemā, baiku. Ķiveri, kāda bija viss, stāvēja pie miskastes, kā paģīši tajā bloku mājās. Un tur es biju varočiks, un visu vasaru man mētā rips, un visi onkuļi, kas iet garām, debroši. Jā, un tur visi bija tie, kas kādreiz ir hokeju spēlējuši kaut kādā 2 reizes, un visi gribēja uzmest. Un pienāca tā sezona, un es uzģērbu to formu, kas man bija, un sezona sāk jau kā vārdsargs, bet tāda, teiksim, mums tā doma nebija, ka es iešu hokejā un iešu pa vārdsargu. Vienkārši es, pēc savām izjūtām, kad es tajā laukumā neredzēju to hokeju tā, lai es varētu tur būt baigais, tur tāds špīlers. Un es vienmēr turējos tuvāk saviem vārtiem.
Un kaut kā laikam, dabis man nebija bail, man bija interesantāk kādam atņemt bumbu, nobloķēt metienu, nekā iesist golu. Man dabiski nav tas, slepkavas instinkts. Šito vispār var ilgi runāt, kā var psihiski vesels cilvēks stāties. Tas ir viņa viedoklis. Tas ir mans viedoklis, jā. Bet tāda ir realitāte, jo tu nevari arī pa daktaru neviens neiet tikai tāpēc, ka viņam sanāk. Viņam ir kaut kāda tieksme uz to visu. Graizīt tur gaļiņu. Normāls cilvēks arī orgānu nestrādā. Ko hokejā nozīmē morgs? Es nezinu, tad, kad parasti jau ar tādu sarkasmu saka kaut kādas, teiksim, tu dod piespēli, kuru tur pretinieks saņem un nosit tevi, ja? Kamēr viens galvu pieņem, un tev jau viens lēts ģimī. Mums saucās tas hospitāli. Bet pa morgu es nezinu, tādu terminu es nezinu. Nē, es zinu, ka tu gaļamies zināji, es atradu vienu virsrakstu no 16. gada portāla, TV3 portāla kaut kādu. Un tur bija, kad tu skaidroji, ko blondīnei, ko nozīmē hokejā morgs. Es blondīnas to sižetus atceros, bet es to morga terminu neatceros. Jo es to video neredzēju, bet virsraksts bija tāds, kad... To vajadzēja bišķi arī pašam. Kas ir morgs? Jā. Klausies, laikam kaut kā tie tur žargons. Kādā brīdī tu futbolam, lai aiziet trenēties? Nekad. Tāpēc, ka mums pirmkārt nebija kur, nebija blakām nekas tāds, ja es būtu dzīvojis blakus Daugavas stadionam, varbūt es tajā laikā teikt, es iešu futbolu spēlēt. Bet man puika futbolu spēlē un hokeju. Tā kā man nekāda sakara par futbolu nav, bet Madrids reāls hala. Hala Madrida. Tu zajebāl, bļē, idiotu bārs. Kāpēc jūs visi par šito lūdzu Aivar nopīkstini, jo tiešām tas bija ļoti skarbi. Man besi visi par reāli. Bet es par reāli esmu, es tev pateikšu, kāda man futbola karjera ir manā dzīvē. Es tev varu izstāstīt par futbolu. Pirmais man futbolists, kurus neapzinātā vecumā iepazinu, bija Jurgens Klinsmans. Jurgens Klinsmans, viņš spēlē Vācijas izlasē. Līdz brīdim, kamēr Jurgens Klinsmans beidza savas aktīvās futbola gaitas, tad man kļuva aktuāls Zinedine Zidans. Un līdz ar to es no 96. gada Eiropas čempionāta kļuvu par kaislīgu Francijas izlases fanu. Jā. Es visu to plejādi atceros, sākot ar Juriju Čorgajevu un beidzot ar Fabianu Bartēzu, kuram Lorāns Blants galvu bučoja. Jā. Visus čurāmus, un tas bija, un līdz šai baltai dienai Francijas izlase ir mans... Kāds sakars Real Madrid? Jā, bet tu saproti arī, kad es to reāli arī paņēmu, tāpat kā Čikāgas Buļļus un Maiklu Šumacheru, paņēmu tādā brīdī, ka ne jau vakar. Tas Madrids Reāls bija, es teikšu tā. Arī, kad viņiem negāja, tu biji ar viņiem? Es biju tad, kad Figu bija Madridē. Tas bija laikam tas brīdis, kad Galaktikos, tur vēl bija Makmanemans un tur visi bija Galaktikos, un tu esi tas kā Glory Hunters. Jā, labi, ka ne Glory Halls. Arī. Jā. Klausies, bet par futbolu un Vāciju mēs vēl par hokeju atgriezīsimies. Tu man tur ik pa brīdim sūti tīzerus, jā? Jā, ar izcilējām bildēm no Vācijas stadioniem Hamburga. Bara Bremens Verders. Jā. Tad arī kaut kādas pļavas no Austrijas esmu sūtījis tev, kur blakus rajonā vienkārši 30 futbola laukumu un nevienu cilvēku uz viņiem nav. Pastāstīja, kas ir futbols Vācijā, un ja mēs salīdzinām ar hokeju. Negribu, tu zini manu. Nē, es tev arī turpināšu stāstīt. Tad es tādu pašu jautājumu arī uzdevu savam kolēģim pirms mūsu fināla sērijas finālā. Es saku, labi, tagad Nacionālā televīzija pieslēgusies, teiksim, vairs jau nav ko rādīt, rāda tikai vienu. Es saku, cik liela auditorija? Viņš saka, 2 miljoni būs tā, plus mīnus pa visu valsts. Es saku, cik valstī cilvēku? Viņš teica 80. Varētu būt. Jā. Tā, es saku, labi, vēlkam proporcijas. Es saku, pagājušajā gadā, kad bija sudraba izlase. Jums bija sudraba izlase. Cik daudz skatītāju bija? Viņš saka, 4, 5, 6 varbūt skatījās to medaļu spēles. Ok, es saku, un tagad cik skatās futbolu? Viņš saka, 20. Viņš saka, un cik skatās futbolu finālu, kur izlases spēle, viņš saka, tur 40 skatās. Tā kā 20 reizes mazāka tā valsts interese ir par hokeju. Bet vienalga, tās halles, es redzu tās bildes, dažreiz palasu tur kaut kādus video, jums vienalga hokejā tās halles pilnas. Atmosfēra ir. Tas ir lielākais. Tā ir arī 5. līgā. Man tur blakām pilsētā 100 stundas attālumā dzīvo puiši no Latvijas. Es arī pie viņiem aizbraucu, cik pa laikam vienkārši tīri, savējos satiekt un gaļu pacept. Un viņi arī spēlē pilnīgā kā šķūnī. Hoki. Jā, 5. līgā, un viņam tur arī hallē pilns skatītāji. Bet tā ir vienkārši tāda, kā lai to pasaka, tā ir kultūra. Tā ir kultūra. Tā nav nekāda, teiksim, es pat nezinu, kā lai tev to salīdzinu, jo mums ir kultūra kaut kādi dziesmu svētki, jā, mums ir tur līgo tā kultūra, jā. 30 jā, bet viņam tā ir, teiksim tā, pat tur grafiks, mums ir uztaisīts grafiks tā. Piektdiena ir spēle, svētdiena ir spēle.
Viena spēle būs mājās, viena būs izbraukumā. Tu pēc gada karti, tu rēķinies ar to, ka tu vienreiz nedēļā savu komandu redzēsi mājās. Tu vari sev atļauties vienreiz nedēļā aiziet atbalstīt reģionu komandu. Vari, viss. Un lai viņam nav jābraukā tur no Imantas uz Juglu, viņš fanā pa Imantas komandu, Juglā fanā pa Juglas komandu un visu. Un viņam vienkārši tās tautas pietiek tik daudz, ka viņam tas ir tieši tas pats jau futbolā. Lokāli patriotisms. Jā, es domāju, un plus vēl arī tas, ka tev pieņemsim tētis, tur vecais tēvs vai mamma ir tur tradīcijas, un viņi tev bērni jau valk līdzi. Kā mazs puika. Cik jūsu klubam gadi? Wow. 10, bet ne 100. Nu, es domāju, ka 8. gads ir augstākajā līgā. Un pirms tam bija kaut kādi 10 gadi bija 2. līgā, un tad varbūt bija 2-3 gadi 3. līgā. Arī nav. Zinu, viņš no 2000. gada tika uzplaukt. Tāpēc, ka tad, kad bija pasaules kauss, un tad spēlēja pirms Salt Lake Citys, man liekas, tad vēl Vācijā bija tāds Olofs Kolciks. Jā, un tad bija tie laiki, ka Latvija viņus mazgāja 8-0, un es domāju, tur man pat nebija interesanti. Un tad, kad Latvija aizbrauca uz Salt Lake Citys olimpiskajām spēlēm un zaudēja 1-4 Vācijai, negribu, man liekas, ka Vācijai, tad es tā kā, viņi arī hokeja, tā kā, labāk sāk. Kuru laiku samācījās? Jo Latvijā grupā viņš patiešām tur mazgāja 8-0. Tāsies futbolā jau līdzīgi. Mēs Luksemburgu 10 gadus atpakaļ mazgājām. Tagad vajag sarunāt. Tas būtu labs, jā. Nē, un var nosaukt vēl daudz izlases. Islandi kādreiz arī. Es pārdzīvoju, piemēram, ka mēs ar Gruzīņiem Rīgā nospēlējām 1-1 Gruzīņu. Jo tu dzīvo tajā laikā, ka jūs Gruzīņus, kas... Nē, es saku, es pārdzīvoju tajā laikā, ka mēs nevinējām mājās. Tagad, ja mēs nospēlētu, es priecātos. Tā tas notiek. Nes kāpēc mēs esam tie, kas gan... Tu piekritīsi arī hokejā, visi iet uz priekšu. Mēs netiekam līdz savās domās, jā, ar laiku. Tu nevari pieņemt. Piekrīti tu? Ja tu kādu bērndārzā kopā gājām, tu viņu, kā saka, čmirī, ja, tad tagad arī nav tā, ka tu viņu baigi respektē. Liekas, tad, kad tu biji tāds, tā kā es domāju, tas tā ir. Un tas īstenībā baigi sarežģīti ir pārkāptam slieksni. Jo es esmu vairāk tāds, konservatīvais. Es neticu brīnumiem. Reāli, man nebija ilūzijas, ka Dortmund vinnēs Madridu. Es uzskatu, ka viņi varēja vinnēt, ja viņi būtu iesatuši vairāk kā Madridi. Bet man nebija tā doma, tā labi. Jā, tu tās tur atradīs. Man vienmēr liekas, ka stiprākiem jāuzvar, un tā arī es uz dzīvi skatos. Kad loģikai ir jāņem virsroka. Tu savu spēlētāju karjeru beidzi 17, 18, 19, vai ne? Ap to... Jā, kaut kādi 7 gadi atpakaļ, teiksim tā. Tādu hokeju, ko es varu saukt par karjeru, es laikam beidzu tad, kad es 1,5 gadus pēc Dinamo. Pēc tam jau tas bija tāds, kā saka, tu kaut ko gribēji darīt. Tu Dinamo nebija pirmais numurs, kas tev trešais numurs. Telkvists un... Nē, un nebija. Sākumā vispār to Dinamo bija interesanti. Es biju Vācijā. Debitēji tu interesanti viņa sastāvā. Vācijā es biju aizbraucis uz sezonu. Nē, long story short. Es spēlēju tikai Latvijas līmenī. Es biju aizbraucis uz Ziemeļameriku, skolu pabeidzu, atbraucu atpakaļ. Man bija opcija braukt uz universitāti. Es teicu, es negribu uz universitāti braukt, es gribu braukt uz NHL. Nesanāca. Un universitāte vairs nebija aktuāla. Ja? Tā kā apmēram... Kāpēc domā, ka nesanāca NHL? Netiku. Bet vienkārši tajā laikā tā izpratne bija tāda, ka mēs braucām uz Ameriku. Ar domu es braukšu uz NHL, bet nevis tāpēc, ka es domāju, ka es varu tikt NHL-ā. Bet es neticēju, es nezināju, kā tur vispār jādara, kas jādara, lai aizbrauktu uz NHL. Jo kaut kā tur nokļūst. Tagad jau nebija tāds internets, un tev nebija nekāda priekšstata, kāds mēs visi no rīta modā mēs klausījāmies radio, kā Irba Rozoliņa ir iemetuši golu, un viens noķers, viens iemets, un visi sapņēma, es arī gribu uz NHL. Un tad tu tā kā aizbrauc uz to Ameriku, to vidusskolu nolocīja. Atbrauc atpakaļ uz Latviju, tad es ilgu vīzu nevarēju sakārtot. Es domāju, labi, kamēr man tā vīza nekārtojas, es paspēšu Latvijā. Paspēju Latvijā, kaut kāds sākās jau kaut kādas tādas, tā kā... Tas ir tev ap 20? Jā. Tas sākās kaut kāda tāda normāla orientēšanās Latvijas hokejā, jau bija kaut kāda virslīga veidojās, normāla Samsung līga, jau piedāvāja tā kā iet uz stiprāku komandu, jau kaut kādu naudu maksāja, tā, davai. Un, un tu tā atmet tās domas par Eiropu, jo tu nesaproti, kāda Eiropa, es pat nezinu, kā tur uz to Eiropu var aizbraukt. Un es arī nekad nebiju izlases līmeņa spēlētājs, lai es varētu teikt, tu tās čempi labi nospēlējuši, tu tās man zvanīji, no Āfrikas.
No Āfrikas mums grib piezvanīt. Jā, bet pats trakākais, ka mēs tagad tā lecot pa priekš tām tēmām, ka tie spēlētāji, kas tajā laikā izlasēja spēlē, mums saka, viņi tur ārzemēs spēlē, viņi tur spēlē 4. līmeņa hokeju. Dānijās tur, zini... Bet pelna nav. Nu jā, bet tajā laikā mēs dzīvojam tādā ilūzijā, ka ārzemēs, kas spēlē, tie ir pārcilvēki. Tie visi ir labāki nekā. Jā, bet tu tagad paskaties, visi spēlē 2. Vācijā un 2. Dānijā, tu tagad maz viņus nesāk tos izlas. Paliku Rīgā, Ogrē, tad es aizgāju uz Rīgu 2000. Tad Rīga 2000 sāka spēlēt Latvijas čempionātā, tad bija tā Baltkrievijas līga bija, tad tur kaut kā hop, un tad izveidojas tas Dinamo uz Rīgas 2000 bāzes, nu, teiksim, mēs bijām kā meitas uzņēmums. Un tad vienā brīdī to bija tā 6. gada krīze, ja, tā trakā, 8. gada, jā. Un mums šeit savā sākumā runājums, ja klausies metīs kaut ko ārā, tāpēc, ka, zin kā, tur to naudu maksā mums no tā budžeta, Dinamo budžets nav ar tiem saistīts. Un man par cik nebija nekāda sakara Dinamo, ne es tur biju longlistos, ne shortlistos. Un es dzīvoju, un nāk tā diena klāt, visiem jāiet tur tagad pie tajā laikā pie šefiem, jā, un pa vienam, un es nāku iekšā un saku, nu šķiramies. Un es tā kā pēc sportiskā principa nekā nepiekrītu tam, bet es sapratu, ka tas nav ne man, ne viņa lēmums. Tāds vienkārši ar grāmatvedības, kā saka, X un Oksi. Labi, tajā laikā man pussezonā tā sezona norāvās no Baltkrievijas, un es tā kā novilku viņu līdz galam Latvijas čempionātā. Es jau sāku aģentiem kaut kādiem rakstīt, vienkārši uz dullo, jo tad man kompjuters bija. Es saku, es esmu no Latvijas, es gribētu uz Eiropu braukt, bet es nesaprotu pat uz kurien es gribu braukt un kas man jādara. Es zināju, ka ir top līgas, un es zināju, ka ir 2. ešalona līgas, un es jau nerakstīju tur, teiksim, uz Zviedrijas top klubiem, un neteicu, ka es gribētu Faris tādā sargāt vārds. Un es aizbraucu es tajā paliekot pussezonu Latvijas čempionātā, dabūju Latvijas čempionātā labāko vārdsargu. Tāpēc, ka es vienkārši vienīgais biju, kas kaut kādu profesionālu hokeju tajā brīdī spēlē, tie pārējie bija amatieri. Nu, uz tā fona es vēl varēju noķert. Un es vasarā aizbraucu uz Dāniju. Es aizbraucu uz Dāniju ar tiem aģentiem, kuriem es internetā rakstīju. Pirmā līga? Jā, stiprākā līga, bet tā bija vājāka komanda. Es domāju, labi, man jau starpība nekāda, man jābrauc. Aizbraucu, viss ok. Un nedēļu, tur dažas dienas pirms sezonas sākuma man atsūta aģents to izziņu, ka komanda salokās. Folding. Un es tā kā domāju, ko tu ar to gribi teikt. Viņš saka, nedabūju to licenci, jo viņam finansiālās garantijas nebija, un viņš nepēlēdīs pie čempions. Es saku, kā tā, es jau tā no tās Latvijas aizbēgu, man jau nebija variantu, un tagad... Ar visiem sastīdēju. Jā, sastīdēju silas esmu. Un tas bija tāds, zin kā, un tad tu sāc saprast, ka tev tā dzīve vispār nežēlo. Un tad man uz karstām oglēm atrada pārbaudas laiku Vācijā, un es vēl iekāpu vilcienā, man pat algu nesamaksā. Iekāpu vilcienā, ar visām somām man tajā pusē sagaidīja, un man sagaidīja Alfreds Prai. Tagad, jā, un viņš sagaidīja, man bija 4 spēļu tryouts. Un es 3. spēlē dabūju traumu. Bet tā 3. spēle bija tā, ka mums iekritā Eiropa pauza, un nedēļa bija bez spēlēm. Tā kā man nebija tā, ka ārstējies. Un plusot, kad ir trauma, tad tev kaut kādu brīdi tas apdrošinātājs tev tos naudas sēdz. Ka viņam nav, jā, ka viņi tev nav, ka tu nesēdi uz viņa naudu, bet tu sēdi jau tā kā uz to apdrošinājumu. Un tad viņam arī nespieda laiks, bet, protams, viņam jau vajadzēja arī kas ķer kaut ko. Es izārstējos, iegāju 4. spēlē vārtos, nospēlēju, man pēc spēles viņš saka, tu paliec. Un es saku, cepurnos. Es to sezonu arī nospēlēju diezgan atzīstam, 33 spēles nospēlēju, un galvenais man vienā spēlē nenomainīja. Bet tas tāds stāsts par to, ka tajā Vācijā vispār viņi tos vārdsargus spēļu laikā nemainīja. Eiropā tu pat 3 reizēm rauj virsū. Ar ko tas saistīs? Izpratni par spēli. Vienkārši, ja tu ķer, tad ķer, ja neķer, tad nākošā spēlē kāda cita liks. Nevis tā, ka... Es dzirdēju šito... Jā, bet vienkārši ja neķer līdz galam, jā? Hokejā parasti ir maina. Bet, es saku, man patīkam bija, ka man nemaina. Tas treneris arī bijušais vārdsargs, un es ar viņu arī uzturu kaut kāds kontakts biedrs. Bet tu toreiz arī tajā raidījumā pie tā, Celmiņa. Tu teici, ka... Ir vārdsargi, kuri apvainojās. Es ielaižu 4-5, tas arī, es saprotu. Zini kā, tu to vari uztvert divējādi. Tev jāsaprot, ka vienam neinteresē, ko tu pa sevi domā, kā tu jūties. Visam vajag rezultātu. Bet tāpat laikā, lai tas rezultāts būtu, tev ir jāinvestē tajā cilvēkā, lai tu radītu viņam tos apstākļus. Viņš, teiksim, sportistam arī, ka viņam uzticās. Pareizi? Jā, bet skaties. Ja tev rāva nost, tu jūt, ka tev netic. Nē, bet no otras puses skaties, tu spēlē, tu ielaid 15 minūtes 4 golus, un es esmu otrs vārdsargs, kas sēž. Cik viņam tagad jāielaiž, lai es spēlētu?
Nu, tu saproti, tas arī investīcija jā, manī bet arī. tev jāsaprot, ko tu gribi audzināt to, kas sargā, jo, protams, situācija diktē situāciju. Nu, kādreiz ir tā, ka nav variantu, un ir jāmaina, un kādreiz ir tā, ka tā mainīšana ir investīcija. Un tā ir arī kā tāda, nekad tu nezinās, kā ir labāk. Bet, es kā vārdsargs varu pateikt, ka neviens vārdsargs neizbauda to nomainīšanu. Bet, protams, ir kaut kāda brīža, kad tu vienkārši negribi būt tur, kur tu esi. Tāpēc tu mauktu, otrais puslaiks beigsies, es esmu ielaidis 15 golus arī vienā spēlē un neesmu nomainīts. Tā kā nav man variantu teikt, ka es tur būtu gājis prom. Žigi, tu esi raucis no 20 minūtē spēles? Es neatceros, bet domāju, ka noteikti. Pēc tam es neesmu spēlējis. Bet... Nē, bet noteikti esmu. Kā tu to uztvert? Redzēji, kā pēdējā spēlē Tamas jau norāva nostoli Liepājnieku. Viņš otru reizi pēc kārtas viņu norāva. 20 minūtes. Jau tur gāja tur strīdēt. Nē, otru reizi pēc kārtas. Un vēl Grūzija. Bet viņš jau viņu audzina, ja? Es nezinu, kas tur notiek. Nē, labi, viņam tur savi. Pagāja, tu tā ļoti seko virslīgai? Nē, labi, epizodiski es jau kaut ko palasu. Man patīk kaut ko Par ko fano virslīgā? RFS. Tāpēc viņš ir šeit. Priekā, puiši. Paldies, kā saka, ka lejat un dodat. Klausies, tu palaidi garām vienu ļoti interesantu. Un es nepabeidzu to stāstu, kā es nonācu līdz tam visam. Un es aizbraucu uz to Vāciju, uz tiem 4 spēlēm. Es paliku, sezonu nospēlēju, un es jau uzskatu, ka es nospēlēju normāli. Un darbs būs. Un man viņa sezonas laikā piedāvā pagarināt. Es es gribētu uz 2 gadiem. Viņš saka, nē, mēs tā kā gadu un tad vairāk naudas tur, ok. Es saku, davai nesteidzamies, pēc tam sarunāsim. Un tu to nekad nezini, kamēr tu to uzzini. Es sapratu, kad ir tā, kad otrais jau neprasīs. Negribu, nevajag. Un tad viņi teica, tur kaut kā citu vārdsargu treneris ņems, viņam tur tas čoms bija zināms, tur vārdsargs, ko viņš pie viņu spēlēja. Un es tā baigi neiespu, es domāju, es jau normāli spēlēju, saprot? Un es jau braucu ar to naivumu uz to Eiropu, ar tā, ka man nebija bail, ka man izmetīs, man nebija bail, ka man tur nepagarinās, es jau to nezināju, ka tā ir. Mēs arī Latvijā visu, ko sākam spēlēt. Jā, visi sāk spēlēt. Tev liekas, tu sāc spēlēt, tev visu laiku pagarina. Tev ārā nemetīs. Tas, ka tur kaut kāda sportiskā konkurence vai vienkārši tu nepatīc kādam, tas nelikās, ka tas varētu būt normāli. Lūk, un tā sezona beidzās, un es aizbraucu uz Latvijas izlases kā 3. vārdsargs, jo Znaroks bija Vitoļiņa treneri. Un Znaroks visu savu... Jā, 10, 9, 10, jā, vai 10, 11. Un Znaroks, jā, 9, 10. Un Znaroks savu karjeru tā Vācijā būvēja. Kā viņš ir? Nē, Vācijā, Freiburgā. Viņš ir pilsonība pat arī bija. Lūk, un tad, kad tu esi, teiksim, no kaut kādas kultūras, tev gribot, negribot, tie cilvēki liekas pietuvinātāk tev, un es domāju, man nospēlēja plus tas, ka tajā laikā latviešu vārdsargi nebija tik daudz, bija Masaiskis, bija Raitums, bija es, bija Muštukovs, un man nebija īsti pat ko ņemt, un tad viņš teica, nē, tur pat Hoģiš, tev vai brauc, es vēl iespēlējos pārbaudas spēles arēnā, spēlēju, un man paņēma līdzi uz turieni, un man, par godīgo tiku izlasē un aizbraucu uz Čempu un aizbraucu uz Vāciju, uz Manheimu. Tā man visi dzīve ir, kā saka, griezusies ap un par tām centrālajām vietām. Un čempionāta laikā man sejas uzrakstīja, čau, es esmu čempionātā, gribētu tev satikties. Viņš toreiz strādāja tur kaut ko? Jā, viņš, kā saka, rakstīja hokejists. Viņš Dinamo nolūkos. Un es tev lasīju, viņš saka, nevar būt, un man tagad no Dinamo raksta. Un viņš saka, mēs tev gribētu kā otro. Es saku, jā, kā otrais, jā. Es padomāšu. Super, jā, ķipa, viss būs, jā, es padomāšu. Viss būs super. Un es tā kā, jā, davai. Un kaut kā tas viss tā, nezinu, kā tas viss palika, bet es paliku ar pārliecību, ka tas turpināsies. Es sākās tur tie zbori, bet viņam saka, bet es 3. negribu. Viņš saka, nē, protams, 3. Kurš tu grib 3. būt? Un viņi jau parakstījuši bija to Holtu, bet viņi pirms tam bija parakstījuši vispār citu vārdsargu. Un tas cits vārdsargs nolica. Un tajā brīdī, kad tas cits vārdsargs nolica, viņam sajuga visas tās kārtas. Daugoviņš viņam Holtu piespēlēja, un viņi saprata, ka Holts nav tik stiprs, lai būtu 1. Es neesmu tik stiprs, lai būtu 2, viņam vajag 1. Godīgā ceļā. Un viņi parakstīja Telkvist. Telkvists bija, teiksim, NHL olimpiskais Zviedrijas čempions. Viņš nāk kā 1, Holts palika 2, un es tur tā mētējos, un es saku, man nekā nav, līgums neko, mans numos tā prasa, kāds tev status, jo tas Bori ies uz beigām.
Es saku, es nezinu, viņš labi sēž parunā. Tu aiziet pie parunā, viņš atnāk, viņš saka, nu, ja tu gribi palikt, tu paliec kā trešais. Es saku, nu, labi, nu, davai es palikšu. Nu, ko man Dinamo maksā, es esmu ar mieru palikt. Nu, viss tas mans, neviltoši, tas bija mans sapnis kādreiz uzspēlēt Dinamo. Bet maksājas salīdzoši labi priekš trešā vārds. Bija vislabāk apmaksāties spēlētājs komandā, ja mēs raugamies par nospēlētu spēli pret naudu. No rekords pieder. Pieder rekords. Visu laiku. Jā, visu laiku bagātākais spēlētājs. Tagad tev ir bulīši? Man 4 spēles ir, un ja mēs dalām manu naudu par 4, tad man kaut kādi virs 10 000 par spēli maksā. Labi. Gareta Bēles. Gareta Bēle līgums. Mēs atrodam cilvēku, kurš mazāk nospēlē nekā es Polijā. Man 5 spēles Polijā. Katram savs dzīves ceļš, un viss tas aizgāja tādā līmenī, jā, un pēc tās Dinamo man atkal bija grūti dabūt darbu, jo es jau nespēlēju tajā Dinamo. Un tev jau nevienam nevajag, ka tu tur esi bijis uz bankas. Klausies par Dinamo, ar tavu viņu brāli runājām. Viņš lūdza pastāstīt, pajautāt par tavu bulīšu sēriju pret Dinamo. Debijas spēle tad tas ir tavs highlights vispār kā spēlētāja. Es teikšu tā. 10. gads pret Maskavas Dinamo, ko trenēja Vītoliņš un Znarovs. Es teikšu tā, ja bez ironijas, es domāju, ka noteikti Latvijas hokeja kaut kādu, teiksim, tādu top 10 momenti, ko cilvēki zina. Es domāju, ka es esmu starp tiem 10, jo neviens nezina, kas es tāds esmu, ko es daru un kur es spēlēju un kā. Cik tev tajā brīdī gadu? 26, jā, bet to, ka Ziemassvētkos tur stājās vārtos Lūsiņš un tajos bulīšos, man vēl tagad cilvēki nāk klāt un saka, es redzēju to spēli. Kāpēc tevi ielika? Tāpēc, ka telpis tam bija. Long story short. Long story short bija tā, ka tajā brīdī es vispār bija trauma, Holtam bija trauma, un es sāku ģērbties kā otrais. Uz spēlēm, un pēc parasti pamatlaika nospēlēm 1-1, un pieslēdot telpis pie beņķa, un viņš saka, man celis sāp. Un es to dzirdu un es saprotu. Es saku tikai lūdzu tagad nemainies. Tu negribēji, ja? Nu nē, no overtēmā viens metiens, viens gols. Mana debija būtu metiens no centra starp kājām gols. Es tev pārtraukšu, tas ir brīdis, varbūt mazliet citādāk, tu neesi tur, laikam, spēlējis. Man bija tā, kad Latvija spēlē. Es jau esmu spēlējis izlasē, jau esmu gan vinnējis, gan zaudējis sūdīgi. Un ir spēle šeit Skonto stadionā pret Bosniju. Visi atcerās, kad viss pilns stadions Skonto bija Bosniju. Un tur viss skaidrs, viņiem vajag uzvaru. Džeko arī spēlēja? Jā, viņiem tur Rahimi, Džeko, visi, viņiem vajag vienkārši uzvarēt Latviju Rīgā, un viņi tiek pasaules vai Eiropas čempions, neatceros, kas tas bija. Un mēs saprotam, ka tur būs pilns ar Bosniju, tā otrā, nevis Melngaļa, Hanzas, visi ir bosnieši. Spēle sākas, viņi tur masē, un tur burtiski 7. minūte mums sarkanā. Saprāt, ka būs suda maiņa. Zīmējuma maiņa. Es sēžu, es domāju tā, tūlīt, ko viņi mainīs? Māri nomaina, Māris noiet, es saku, tu bēdīgs, viņš saka, ne. Tā mums runājot, ne. Tūlīt būs 80 minūtes vienkārši. Žāvēs, ja? Un tad mēs sēžam, un tur jaunie, es neatceros. Es atceros, bet es neteikšu uzvārdus, viņi tur glibos. Es sēžu tikai, es speciāli visu daru, lai tikai nepaskatās. Es vienkārši, reāli, lai tagad nedomātu, ka man tur, es saprotu, ja čaļi tur cīnās. Čaļi ir, es teiktu, ka pat labāki, jo viņi jau ir sākums sastāvā pa mani. Es šobrīd ne ar ko nevaru palīdzēt. Es esmu tur uzbrukumā vairāk, matulīt vajadzēs aizsargāties. Es domāju, tikai ne mani. Tev bija līdzīgi, ja? Tu saproti? Es zināju, ka es ļoti gribu spēlēt, un man kā saka, tas sapnis bija, kā saka, būt tam varonim. Kā jau visi mēs sapņojam, kad es būšu tas Rišaika, un viņš to overtime iztur, un noskrien lejā no Umovs. Vārdsēk treneris pieskrien pie soliņa, viņš jau saprata, viņš ložā sēž, viņš redz, ka tas tableta apēd. Viņš noskrien lejā, un viņš viņam prasa, kas notika, un tas viņam uz ausu pasaka, viņam celis sāp. Un viņš saka galvenajam trenerim, viņš saka, viss maini, tāpēc, kad mēs viņš vienīgais vecāks, mēs salauzīsim ar šitlots galam. Un viņš tā. Un es tā Naumam tā uz ausu sāp. Nē, es tā sēžu, man tad bārda nebija. Es tad sēžu, un es viņam saku, davai, es saku, es gatavs. Viņš saka, davai, все, меняем. Viņš saka, точно? Un viņš saka, да, меняем.
Un tad var video vēl redzēt, kad man tur pietur kaut kas uz ausi pasaka, un viņi vēl nūju padeva un nepadeva to, ko vajadzēja, padeva tuvāko. Nu, man tur 2 stāv, un es būtu ņēmis to, ko es iesildījos, un tur pilnīgi jauni man bija. Es domāju, labi, tajā brīdī man nebija vajagāja. Un es izkāpu uz to ledu, un es saprotu, ka tagad ir tas variants. Galvenais neielaist visus 3. 3 no 3 ir arī caurums. Un trakākais jau bija tas, ka man bija trauma reāli, man bija trauma, es biju treniņā arī satraumējis muguru, tā kā es uz pretsāpu līdzekļiem stāvēju, bet to zināja tikai daktars. Un zināju es reāli zeķis nevaru uzlūt, bet man bija par laimi tāds brīdis, kad es varēju ieņemt to vārdzēku stāju. Un es varēju spēlēt, bet es nevarēju, teiksim, nulēties, saliekties, jā. Un es pie savas domāju, ja es tagad pateikšu, ka arī man ir trauma tagad, jā, tad padomās, ka man reāli izmetīs ārā. Un ar traumu es dabūju treniņā, vienkārši es mēģināju izsist, un es to muguru tā kā pavilku, un es domāju, tajā brīdī, kad man ir iespēja kaut ko, ja es nezinu, vai tas ir nervu pamat ir, vai tas vienkārši sakatības pēc, vienalga, es iekārtojos vārtos un atcīt, un es tagad tā rēķinu tā, ja mēs tagad iemetam, tad pēdējais ir uz mani, es noķeru visu minējumu, un Ņīža aizgāja ielika, un viņš nāk uz manīm, un es tur tā klubdums, krizdums, atcitāt. Un tā eiforija, kas bija, teiksim, tur vēl tagad, tur var audio ierakstos dzirdēt, ka Anatolijs Krepāns saka, viņš atcerēsies šo spēli uz visu mūžu, bet tā arī ir. Un es noteikti uzskatu, ka tā ir viena no tādām neaizmirstāmākajām spēlēm, un, protams, tāda atbildīgākā spēle bija, viens bija, tā kā man bija debija Latvijas izlasē, kas spēlēja pret Nīderlandi, un to spēlēm Ventspilī. Tajā laikā vēl bija tāda lielākā... Pret Nīderlandi. Pret Holandi. 4. Viņi spēlē? Jā, viņam ir savu līga. Un man bija Latvijā 2 vārti, kas ir debitējuši ar savu spēli Skudra bija, laikam pret Lietuvu, un es pret Nīderlandi sausajā. Pirmā spēle oficiāli. Bet ir bija? Jā, bet to vēl Latvijas televīzijā rādīja. Maris Andersons jau komentēja LTV7, tas bija tā kā top, bet tie bija tie laiki, kad tas hokejs nebija tādā, zenītā. Viņš jau bija tā kā, kaut kur muļājās, ja. Un tur vēl puses izlasa bija, Ciprus bija un viss tam bija, nebija tāda šņaga savākta. Un tā bija man noteikti tāda interesanta spēle, un tad tā pirms čempionāta Latvija pret Baltkrieviju spēlēju arēnā arī, man iekartiešā vārdienā viņa. Un mēs jau raitum tā reiķinām, tā, Masala stāv 2 spēles, un mēs tur vienu. Pirmo pret Franciju Masārskis, otro raitums, pirmo pret Baltkrieviju Masārskis, otro es. Tā kā mēs dalījām, viņš spēlēja, jo viņš gatavojas čempionu. Un man iekartā Baltkrievija, un es 2-1 vinējām. Un, tur spēlēja nopietni puikas, un tā arēna arī bija diezgan pilna, varētu teikt, pat tik pilna, cik viņā varēja ieiet iekšā. Un tie ir tie mirkļi, kas manā dzīvē vienmēr ir asociējušos tādu, kā saka, no sportiskā viedokļa tādas spēles, man daudz nav bijušas, tāpēc man viegli atcerēt. Eģi, par vārdsargiem futbolā ir, ka ķipa vārdsargi ir pavisam cits stāsts, hokejā tas pats stāsts. It kā sakot, ka jā, bet es tā godīgi sakot, es sev neesmu pieķērs pie domas, kas es apzināti kaut kā, teiksim, darījis tādas lietas, kas citiem uzkrītoši liekas dīvainas. Ja? Varbūt es tur runāju tur vairāk vai mazāk, vai lietām, kurām es pievēršu uzmanību, ir netipisks ikdienas cilvēkam, bet es arī neteiktu, kad mākslinieki ir parastie cilvēki. Man bērns iet mūzikas skolā, viņi iet pa koridoru, viņi dzied. Es neeju pa koridoru, nedziedu. Nē, tu dziedi to ķivergalvu. Jā, es dumboju, bet... Viņš svilpo visu laiku. Tāpēc es varētu teikt, ka, teiksim tā, kas ir režisors? Viņš jau arī, viņam arī galvā ar kosmosu notiek, ja viņš kaut ko var izdomāt. Kas ir dīvainākais vārdsargs, ko esi pazinis? Var arī citu sportu, vai futbolu, basketbolu, piemēram, basketbolu. Florbolu. Zin kā, leģendas ir pa visādiem, bet tādu, kādu es varētu teikt, ko šitais ir dīvans. Man ļoti patīk Arturs Hīrlis. Teiksim tā, man patīk klausīties, kā viņš dzīvi redz. Un viņam kaut kur ir baigi interesantā taisnība no tāda aspekta, kā viņš raukās. Un kaut kur viņš vienkārši dara tā, kā es nekad neuzdrošinātos darīt. Ja kaut ko pateikt, vai kaut ko, teiksim, būt... Bet pēdējā laikā tu visam piekrīti, Es nepiekrītu vispār lielākai daļai. Jo man ir savs kaut kāds viedoklis, man ir savi draugi, kuriem es draudzējos. Man ir savs, teiksim, kaut kāds mans kontingents, kam es uzticos. Es uzskatu arī mani vienaudži mans kontingents. Man ir grūti ar 55-gadīgu vai 65-gadīgu vīrieti atrast kopēju valodu. Reāli mums nesaskan ne intereses, ne redzējums. Ja. Tā kā es... Bet, tu runā par to vecumu. Cik svarīgi ir treneriem, jo šobrīd es arī tur mazliet mēģinu kaut ko trenēt. Ka nav tā atšķirība vecumā. Tas ir tev liekas, ka svarīgi? Man liekas, ka ir tas svarīgi. Tas ir svarīgi, tāpēc, ka tev ir vieglāk saprast lietas
teiksim, mēs arī runājam par personālajām komandām. Ja? Tur viens dara tā, un viens dara tā, un viens tur Instagramā bildes liek, viens neliek, viens tur vēl tur dārgs kurps, viens tur sāk aplētas džins. Ja? Zin kā, man tas liekas ok, tāpēc, kad es pats esmu tādam cauri gājis, man tas varbūt neliekās. Bet uzsaļiem kungam nevisai, ja? Gada gājuma cilvēkiem ir, jā, viņiem tas uz to viedoklis ir savādāks, un viņi skatās to, kas tas tāds ir, ja? Tur rāda kaut kāds Instagramā, tur ātri var iemontēt kaut kādu dejojošu cilvēku, ja? Un tur iemontē viņu vienā, un viņi to skatās. Kas tas tāds ir, un es domāju, tas nekas nav, tā vienkārši šodien, tā ir smieklīgi šodien. Bet hokejs ir pižoni, tāpat kā futbolisti. Kad tur ir labs līkums, tur... Jā, paskaties NHL, paskaties kādas drēbes viņu vēl, paskaties kādas mašīnas brauc, paskaties kā, teiksim, dzīvo. Bet kāpēc tu domā, ka tas nozīmē pižons? Viņš var atļauties. Jā, bet tu jau vari arī, kā saka, būt mierīgāks. Es uzskatu, ka āršķirīgi. Sportists ir diezgan tāds egocentrisks. Jebkurš sportists te nav. Es tavu jautājumu... Es neesmu redzējis vieglatlēts īstenībā. Es Duplanti neesmu redzējis, ka viņš staigā tur. Es nezinu, par ko tagad runā, kas par Duplanti. Kārtlēcējs. Pasaules rekords. Bolts nebija? Bolts jau bija tāds Āfrikas pantēra. Bet tādā līmenī, lai mēs tagad teiktu, slavenais vieglatlēts, kurš tur... Man liekas, ka futbolisti ir ļoti... Tur nav naudas? Laikam viņam bija. Amerikāņu futbolisti, NBA, tas vispār, NHL un parastie futbolisti. Tie ir lielākie zīmoļi. Ne? Bet atkal tā saprot... Tu tagad nosauci lielākos sportus. Jā, bet viņam arī lielākā, teiksim, tāda dzīve ir, kas bez tev skatītājiem arī nevienam nav interesanti. Nē, man liekas, ar visu to zīmēšanos viņi arī sev palielina to... Vērtību, brendu savu. Pasties, tu saki par hokejistiem. Es nesakoju daudz NHL, bet es redzu NBA, kā viņi nāk. Tur ārprāts vispār. Viņi vispār uz spēlēm nāk kā super. Karnevāls, jā. Tas sports jaunās vējā, bet viņš maisā nāk tur uz spēlēm. Tur un Kristaps nāk vienkārši tur tādā piezemēti. Jā, ir izgludinātajā. Atturīgs tāds, jā. Atturīgi, tāpēc man liekas... Tā es neteiktu, ka tieši hokejs, bet es tiešām uzskatu, ka sportiski ir egocentrisks. Tikai trakākais tas, ka tas viss beidzās. Kaut kādā brīdī beidzās, un kā tu pieņem šo faktu, tas ir beidzies, un tev jāpielāgojās tālāk. Spēj norīt to. Kā tu to pieņēmi? Man nekad nebija augstu cēlumu, lai man būtu zemu kritumu. Man arī, nē. Tāpēc man ir viegli arī kaut kur aizbraukt strādāt pa nosacīti tādu naudu, kuru citi teikt, ka es pa tādu naudu nebraukšu. Es vairāk ne par to. Vienalga, tu, kad biji sportists, varbūt tu tur nebija visu laiku pirmais numurs. Nebija tā, nekad tā pa īstā. Bet vienalga, tu biji tur iekšā. Un vienā brīdī tas beidzās. Man laikam bija dabiskā nāve. Jo es atceros, kad es vēl tur mēģināju prizmā sargāt vārtus, tāpēc, ka es jau sāku tā kā trenēt. Un viņiem bija kontinentālais kauss, un viņi teica, mums tā saruna bija tāda, mums tieši vajag vārdu sargu. Pārtraukšu. Es trešo reizi gribu pārtraukt, kad Lūsis saka, ka sargāt vārtus futbolā nekad neviens vārtsargs nepateiks sargāt vārtus. Vienmēr saka, spēlē vārtos. Ja? Jā, spēlēt vārtos. Sargāt vārtus laikam ir tāds... par hokeju. Sargāt vārtus, jā. Vārtu sargs. Jā, Kurā brīdī tev beidzās karjera? Viņai jau nesākās jau. Nē, es domāju, kā jau es iepriekš minēju, ka man viņa dabiskā veidā beidzās. Tie bija tie pēdējie metri, kas man bija palikuši, un man vēl uz izlases pasauca, tāpēc, ka tajā laikā vēl Elvis nebija izlasē ienācis. Man Saskis vēl spēlē, man liekas, Ladā. Un uz to brīdi es biju Latvijā. Uz to brīdi bija kaut kāda sabraukuma, mēs braucām uz Baltkrievijas, tur Jānis Kalniņš tad izlasē ienāca. Un es ar izlasi patrenējos un aizbraucu kā trešais laikam uz to vienu posmu. Un es reāli tajās treniņos sapratu, ka es nevaru vairs noķert. Tā, kad, lai es baudītu un būtu konkrēti spēks, es sapratu, ka es nevaru vairs noķert. Un tad es iekšā arī, pieņēmu to faktu, kad man vairs nav jāpārdzīvo par to, ka es hokeju nespēlēju. Jo, ja es visu ķertu un man neņemtu, tad es teiktu, bet es varu, ja. Un tāpēc man tas viss tā pienāca. Un tad man tā trenēšana aizķēra, jo es sapratu, ka tur man ir interesanti. Nevis tas, ka tas ir labāk, bet vienkārši
man ir kaut kā izdevies dzīvē vienmēr izdarīt to, ko es izvēlos darīt, es to daru ar lielu atdevi. Nu, negribu tā, ka zinu, kad mānos, ja, un visiem stāst, ka tā ir jādara, vienkārši, gaidiet rezultātu. Ja. Un pieķēr tā izlase, un es jau neizlasu, bet trenēšanu, es jau sāku teikt, es jau trenīju, tagad netiek, man bērni un tad jau es pēc kaut kāda pusotru gadu jau arī vairs nespēlēju prizmē, es teicu vienkārši, man vairs nav interesants. Jo man bija vieglāk trenēt un neģērbties, nekā ģērbties, skriet, pārģērbties un visu. Un man nekad līdz šai baltai dienai nav bijusi tāda sajūta, ka vajadzēja vēl, jo man tā devīze vienmēr ir bijusi tāda. Tur, kur es gribēju spēlēt, man neviens neņēma. NHL. Tur, kur man piedāvāja, man negribējās. Tāds variants, kur man piedāvāja un negribējās, bija Kazahstāna. Man liekas, tas bija tāds nopietnākais līgums. Man $70,000 piedāvāja. Un es pie sevis domāju, naudu satriecošu, bet visur, kur ir liela nauda, ja, viņi arī jāmāk paņemt. Un zinot to, ka tajās valstīs tur likumi nav, ko es varu, kam es sūdzēšos? Jā. Tad es aizbraukšu, es vienkārši pirmkārtām ierakstīšu sev CV, kad es esmu bijis Kazahstānā, kas uzreiz nosita tev kaut kādu, teiksim, tādu iedomu tirgus vērtību. Un otrs, es domāju, ka visticamāk jau tāpat nesamaksās. Būsim reāli, ja? Un kā man jāspēlē, lai man to visu naudu samaksātu. Un es tā, es nebraukšu, un tad es tur sāku pa tām Eiropas otrajām līgām braukāt, un Čehiju, un Vāciju, un tad. Klausies, par naudām vispār hokejā, daudz runā, daudz informācijas. Droši vien, ka arī par hokeju ir daudz informācijas, varbūt garām mēs spējam. Piemēram, kas skaitās šobrīd top līga Eiropā? Zviedrija, Šveice? Es domāju, Zviedrija, Šveice. Tādā meistarības ziņā noteikti, naudas ziņā arī. Vienīgi Zviedrijā ir ļoti liels tas nodokļu sloks. Šveicē, manuprāt, arī ir liels nodokļu sloks, bet viņam atkal tā, tas iztikas minimums ir satriecoši lielāks nekā vidusmēra Eiropietiem. Ko var Latvijas izlases spēlētājs pelnīt hokejā? Es bez uzvārdiem vienkārši Šveices virslīgā. 100. Gadā? Jā, sezonā 100. Okay. Miljons nevienam nav. Es nezinu, neticu, ka kādam miljonus, bet 100 tūkstoši līgumi ir, es domāju, ka visiem. Vācijā? Es domāju, ja ir 100, tad tas ir daudz. Tas ir pēc nodokļiem. Tas ir uz 12 mēnešu, jeb 9. Tu vari plēst, kā viņi grib, bet parasti jau, kad vienojās pa summu, nevis pa termiņu. Un es uzskatu, ka vispār Eiropā tā tirgus vērtība ir sakropļojusi KHL tirgus savā laikā, ka viņš neadekvāti naudu maksāja jebkuram leģionāram, ja sākot no $500,000 par tikai to, Tāpēc, ka tu esi leģionārs un lielajiem klubiem status neatļauj maksāt mazāk, jo tad to atkal saka, jā, viņš ir labs spēlētājs. Kāpēc mēs viņu tik maz maksājam? Kas mēs tā notiek? Ja tu ar kādu mēģini dižoties, ka tev ir labāka komanda, tad ar ko tu vari padižoties ar naudu? Mēs viņam samaksājam šitik. Jā, bet viņi saka, mēs viņam samaksājam šitik. Jūs varat tik daudz samaksāt? Nevaram. Mēs arī varam. Klausies, varbūt nepatīkams jautājums par Dinamo un visu šito politisko šobrīd situāciju, kas tur bija kaut kādas starp hokejistiem vispār domas, runas starp rindām, ka KHL tajā brīdī Krievija, maigā vara, daudz par šo runā. Vispār nebija, jo es domāju, ka tur lielākajai daļai nemaz tas nebija aktuāli. Tāpēc, ka visiem maksāja naudu, labu pīci spēlē un turēja muti, un nevienam neinteresēja tas, ka tur kaut ko aizbrauc uz turienu un tu kaut ko redzi, to, ko tu neredzi mājās, tas ir viens, bet tur tu aizbrauc, tur nevienam galva nesāp. Un kamēr Rīgā viss ir kārtībā, tikmēr neviens pat negrib, neviens negrib taisīt viļņus. Ja? Tu sēdi tur ģēr, tev kāds viļņus taisi, un tev arī visi saprot to, ka tā ir nauda no Krievijas, ja? Un tagad tev tur iet stāstīt visiem, ka tas ir slikti. Bet tev viņi maksā tas. Un tad tu esi arī, kā saka, tad, ja tu tāds baigies pareizās esi, tad neiet prom. Neic jau neiet prom, viss tur sēšanas, jā, viss kārtībā. Bet tie līgumi tajā Dinamo bija tādi, ka nevajadzēja braukt ne uz Zviedriju. Neviens nebrauc prom tikai tāpēc, ka Rīgā maksāja vairāk. Un viss, un tā bija galvenais. Un trakākais jau tas, ka tur daudziem maksāja vienkārši
neatbilstoši viņa tirgus vērtībai. Eiropā viņš nekur nedabūtu tādu. Nedabūtu. Es saku, ja mēs Eiropā runājam par 50,000, tad mēs KHL varam runāt par 90,000. Un mājās spēlēt. Bet tas maksāja tāpēc, ka latvietis savējais, lai... Bet tā jau vēl bija mazā alga. Teiksim, bija kaut kāds laiks, kad tur labi pirmajos gados noteikti budžets bija jaudīgāks, ja? Bet tur kaut kāda minimālās algas bija, un tas minimālās algas bija tā kā laba alga Eiropā, jo tā skaitās minimālā. Ja? Tāpēc, es saku, lielākā daļa tie, kas trāpīja pareizajā laikā, tie arī visu savu apzinīgo mūžu nospēlē Rīgā, un tica man, lielākā daļa nopelnīja lielu naudu, lai varētu visu dzīvi sakārtot. Tie, kas vēl aizbrauc uz Krieviju, tie vēl sareizināja to visu naudu. Ja? Tā kā, es domāju, tāda nauda viņa mūžā nebūtu Eiropā nopelnījuši. Bet šī futenē nav līdzīgi varianti. Kad ir lielajos klubos tās algas. Es jau RFS tur atmosfēru un pārējais, ja? Bet tāpat Rīga, ja? Viņi, nezinu, smulti, piemēram, Černomordijas, Daškeviča, ja? Viņi varētu braukt, spēlēt kaut kur citur uz ārzemēm, ar augstāku līmeņu. Viņam vieglāk ir šeit paņemt. Nesen uzzināju, ka Daškevičam nav vispār liela alga. Jā, nav. Antonijam varētu būt, arī nevar apgalvot, bet jā, ir sava veida problēma, bet tas ir stāsts par to pašu. Ja tev piedāvā, man Rīgā piedāvā tieši tā, neviens, es arī aiz labas dzīves nebraucu prom no Latvijas tikai tāpēc, ka es šausmīgi piedzīvojumu meklētāju. Man nav tādas iekšā tādas vēlmes braukt uz ārzemēm. Šobrīd Latvijā vispār hokejā neko nemaksā, būsim reāli. Tīpaši tādā specifiskā jomā kā man, kad es uzskatu, ka es esmu vārdsargu treneris, tagad es sāku apgūt arī video treneru, tās iemaņas, un dzīve piespiež arī to mācēt, lai es varētu būt konkurētspējīgs tirgu. Un arī prasības ir augušas. Agrāk treneris varēja tikai tik, cik viņš uzzīmē uz tāfeles, tad tagad no tevīm gaida arī elektroniski visu kaut kādu materiālu, un tev ir jābūt iekšā diezgan operatīvi to spēt apstrādāt, un plus vēl arī dalīties ar to visu. Un tāpēc tās prasības aug, un mēs tagad skatāmies kaut kādus, labi, mums komandai 4 treneri. 4, kas uz slidām ir, ja? Tur fizioterapeits ir un UTT, bet, mēs skatāties, tur NHL tur ir 8, ja? Tur KHL tur 10 ir, ja? Tas ir vesels, kā saka, piekabi no cilvēkiem. Ja? Klausies, vārdsargu, hokeja vārdsargu treneris, cik daudz tu vari iemācīt? Ietekmēt spēli vārdsargu. Bet vienkārši uztur viņas formā, tā kā, zini, ir kaut kāds, es uzskatu, ka tā ir tāda, es jau viņam, kā lai pareizi definē, svarīgākais ir tas, ka tev jāatrod tā valoda starp to spēlētāju un tevi, lai pirmkārt viņš tev uzticās viņš tikai tad, kad viņš redz, ka tu kaut ko dari, nevis pats, bet priekš viņa. Un otrs variants, ka man jāapzinās, ka viņš šeit nav nokļūst pateicoties man, ka viņš te ir nokļūst pateicoties tam, ka viņš jau pats kaut ko māca. Savām spējām. Jā, es saku, jūs jau jāsaprot, ka jūs ir šajā līgā, tāpēc, ka jūs jau kaut ko varat, nevis tagad. Vārdsargu treneris ir svarīgs tādās brīžos, kad komandai jau nav laika ar tevi tirgoties. Trenerim ir savas problēmas, tur spēlētājiem savas problēmas, un vārdsargs tā kā, kā nostānojas. Un tāpēc viņam vajag tādu, kā saka, tādu individuālāku aprūpi, jā, un tie treniņi jau ir arī balstīti viņa interesēs. Nevis tas, ko es gribētu, bet tas dara to, ko viņam vajadzētu. Un tas, ko es uzskatu, ko viņam vajadzētu, tas jau ir tas mans darbs, vai es redzu to, ko jāredz, vai es redzu kaut ko pilnīgi savādāk, un nav viegli. Tāpēc, ka tu saproti, ka tev ir, tu uzreiz jūti, ka kāds nesaprot, ko viņš dara vai dara garām. Cik ir svarīgi, tu esi bijis izlasē droši vien, tas arī CV papīrs vienalga parāda, bet ja būtu vairāk, piemēram, ja tu būtu spēlējis NHL, tu jūti, ka tas vairāk... Jā, tev cieņa par tevim citu. Jā, ir? Jā, ja es būtu spēlējis NHL, tad man tas status uzreiz ir tāds, ka,
vienalga, ko es saku, tas liekas drusku svarīgāk nekā, ja tu neesi spēlējis. Pat vai tas nav, jā, vai tas greji? Jā, un tu tur arī vari... Pausīm nopļūt. Jā, un tev vienkārši dzīve tā, tāpat kā tu esi labu skolu pabeidzis, jā, un ja tev stāsta, un tu pasaki, es to skolu pabeidzu, un tev grūti viņam pateikt, tu jau muļķis esi. Tu tā kā, viņš to skolu pabeidz, jo gan jau viņš kaut ko zina, ja. Bet nevienmēr ir tā, ka tu esi spēlējis tur augstā līmenī, ka tu augstā līmenī māka trenēt. Nē, tas noteikti ir mīnus, ir tāds, ka ja tu neesi spēlējis, ka tu arī kaut ko nezini. Bet atkal man tā sajūta, kad man ļoti pašam personīgi nepatika tas brīdis, kad treneris man saka, kad es pats spēlēju, ja, tad es darīju tā. Wow. Un tas ir tas brīdis, kad tu saproti, tu spēlēji 10 gadus atpakaļ, varbūt 15, otrām kārtām. Tu baigi labi nespēlēji. un trešām kārtām, citā līmenī. Jā, un tāpēc ir tas laiks ir pagājis, un ka tev jāsaprot, ir, ka tu, zin kā, tā baiga tās attiecības ir šausmīgi sensitīvas. Tas nav par to, ka tu tagad nāc un es tur 10. gadā tur bija traumēts un es būju. Ne par to. Es par vienalga, pat mazie bērni akadēmijā atnāk tur jauns treneris, viņi tur iegooglē, kas viņš ir. Un vēlāk. Jā, tipa, tie vārti vai vēl kaut kas. Es tā vienkārši pasaku, ka tas ir vieglāk. Man tā liekas. Jā, 100%. Un tev arī ir vieglāk. Bet tas ir ar bērniem, bet vai tas strādā? Pieaugušiem arī. Viņi jau apskatās arī internetā. Kas tas tāds ir? Šitas, ok. Viņš zin kā, un ja tu tur varbūt nav tā, ka visi tev tur zin. Bet, tici man, ka es tev pasaku, es tur būšu treneris, tad tā arī uzreiz pirmais, ko darat internetā apskatījums. Tāds ir, jā, un tie tur apakšā ir, savā laikā, kas teica, Anatolijs Krepāns vai Matels teica, ja pat tev New York Times neraksta, tad tevis nav, jā. Un ja tev internetā nevar atrast, tad tevis arī nav. Tas arī kaut kādā dzīves jomā ir, bet, varbūt mums pašiem kā cilvēkiem aug kaut kāda pašapziņa, pārliecība, ja tu zini, ka tu kaut ko esi sasniedzis. Tev tīri vieglāk ir arī runāt, jā. Tu pats zini, ka tu zini kaut ko, jā, nevis tā, ka cerams, ka neko neprasīs par to, kas man jādara, jā. Kaut tā komandā Vācijā vai Kristaram Gudļevskim, kurš atver spēlē pie tevis tā kā, jā? Mēs tā kā kopā ejam, kā saka, pa to peļķi. Šito palaidu garām. Tad vai viņam ir kaut kāda priekšrocība nosacīti pret otru vārdsargu, tāpēc, ka vārdsargu treneris ir Latvijas? Zini, un mēs to esam ilgi runājuši. Vācijas labākais vārdsargs. Tas tā, lai tev... Gudļevskis? Jā, to es lasīju. Jā, un tas bija treneris. Saprot, te ir tā robeža, kad mēs to ļoti labi apzināmies. Mēs esam atraduši. Latvija mafija. Jā, mēs to esam izrunājuši savā starpā, kad mēs neradīsim diskomfortu. Tieši, un ko mēs arī nečumojamies, teiksim, ģērtuvā mēs tur nesēžam un nerēcam kopā, jā, par kaut ko. Ja kaut ko vajag runāt, tad mēs to varam atrunāt tā, ka neviens to neredz. Priekšrocības noteikti viņam nav. To es jums varu garantēt. Cik gudiem gadi? 92. gada viņš ir. Arī vecs. 3-2. 94. Kaut kas viņam tur, zina, svaigs. Labs treneris, nezinu gadu. Un stāsts ir par to, ka mēs jau esam abi tādi ķilnieku lomā. Ja viņš neķer, man ir sliktas sajūtas, jo, ja mēs savā starpā nevaram sarunāt, ka viņš ķer, tad ko jūs tur runājat, ja? Un savukārt viņš jūtās otrādi, kad viņš neko nevar, kā saka, palīdzēt man, ja mēs esam abi no vienas valsts un neiet tas mehānisms, tas ir divi tik acīs krītoši, ja, ka jūs... Viņš tagad nokļuva pateicoties tev, vai viņš jau tur bija, vai... Stāsts arī par viņu bija interesants. Tagad es tur spēlēju, es saglabāju labus kontaktus ar to ģenerālmenedžeru Alfredu, un pienāca tas brīdis, ka Gudis atbrauc uz Rīgas Dinamo 2. sezonā, un viņi tur ātri vien atbrīvoja, izmeta. Un es Gudim saku, klausies, es pazīstu Vācijā to džiem, viņi tagad Delā spēlē. Davai, es piedāvāšu varbūt uz to, tu gribi braukt? Viņš saka, davai. Jo tajā brīdī, zin kā, kad tev izmet, cik tev tur objekti spēj skaidri domāt. Es viņam uzrakstu, viņam saka, jums vajag vārdsargu? Viņš saka, nē, paldies tur. Bet, cik viņš tur naudu grib? Es tur uzrakstīju tik. Zin kā, jo viņš KHL-ā pelna tik, un es viņam nevaru teikt, tur pavēlta aizbrauks, jā. Viņš saka, nē. Es saku, labi, es tāpat aģents neesmu, man tur nekāda. Es vienkārši, kāpēc neuzprasīt, es varu uzprasīt.
Un pēc nedēļas viņš man pats raksta atpakaļ. Viņš saka, klausies, tev nav kāds vārdseks? Un es domāju, klausies, tu runā tiešām vārdu, jo viņam salauz pirksts vārdseks. Viņš saka, es saku, tu jau par to pa gudi gribi. Ja? Viņš saka, aprunājās, varbūt viņš var. Viņi tur kaut ko pa naudām samazinājās. Teiksim tā, viņš noblefoja, ka viņam vairāk nav. Gudis arī saprata, ka viņam tur tā nauda arī tajā brīdī nav tik primārais, jo viņš vienkārši gribēja spēlēt, atgriezties apritē. Pats saprot, kā profesionāls sportistam palika bez darba, un tu, kā saka, katru dienu sliktāk jūties. Viņš gribēja spēlēt. Viņš aizbrauc to sezonu nospēlēja. Viņam saka, Gudi, ja tev piedāvā līgumu, 2 reizes padomā. Jo es savā laikā atteicos un 2 reizes nepiedāvāju. Un viņam tieši tas pats bija. Viņam arī piedāvāja līgumu. Viņš saka, pieturiet zirgus. Viss būs. Nē? Jā, un viņi arī nevienojās. Es domāju, viņš pateica, ja jūs lūsiņu pat Nē, mēs pēc tam par to smējāmies. Zin kā, visi jau tā kā davai, bet nekad nebija tādas opcijas, kad es viņu varu paņemt un viņš mani. Bet tas, ka viņam piedāvāja līgumu, teiksim tā, viņš nosauc vienu summu un viņš otru, un nebija tāds, kā saka, otrā raunda, ka viens otram pretī panāk. Jā, tad viņš saka, es tā kā paliku uz pauzes, un tad viņš aizbrauc uz to Eiropu uz tām 3 sezonām, tur apkārt vizinājās, un beidzās tas KHLs. Un es ar to džēmu tāpat, jo viņš man KHL laikā arī rakstīja, kā viņš apskatās internetā, man tur spēlētāji piedāvā no tās līgas, ko tu pa viņu zini? Es tur uzreiz uzprasu saviem kolēģiem, tīri. Zin kā tas, un es jau arī visu laiku zemapziņā domāju, ka tas cilvēks ir tas, kurš man uzticās, jo viņam ļoti patika tas brīdis, ka Kristers turien aizbrauc, un viņš arī ķēra. Un viņam arī rod tādu, kā saka, drošību, ka es sūdu neiedēvu. Tas arī tev apdrošina tavs ticību, jā, man. Un Kristera labā spēle bija pamats tam, lai viņam būtu ticība tam, ko es viņam tur rakstu, vai vienkārši būtu iemesls turpināt sazināties. Un beidzās tas KHLs, un mēs tur tā hi-hi-ha-ha. Viņš saka, ko tu nākošais, kad es saku, pie jums braukšu. Viņš saka, kā. Un viņam tajā laikā nebija vārdsarga treneris. Tu tā ķipa pajokoji? Tā kā starp citu, bet saka, tad varbūt var pie jums, ja? Viņš saka, nezinu, bet jāpadomā. Viņš jau neteiks nē. Ko man darīt? Gaidīt, ka man pie durvīm kāds zvanēs. Un tā arī beigās bija, jo viņam tiešām nebija vārdsarga treneris, jo tā komanda arī, zin kā, viņam nav tādas tradīcijas, ka tur 25 gadus un nav tādas naudas, lai viņi varētu tur to visu nopirkt. Viņam tas jāuzbūvē. Un teiksim, par cik es biju komandā spēlējis jau, tātad viņam arī vieglāk bija mani pārdot. KHLs arī kotējās tajā brīdī, viņam grūti pat, tas treneris neko nav zinājis. Ja? Tas, ko es tur zinu, viņš jau neprasīja, viņš jau anketu neprasīja, jā, plus Kristera labā spēle tajā laikā, un tas viss tā savilkās. Un beigās viņš saka, davai, mēs tev esam ar mieru, kā saka, piedāvāt, un es biju ļoti priecīgs, jo tajā laikā vispār pēc KHL man likās, ka, ko es tagad darīšu, un Rīgā komandas vairs nav, un atgriezties pie bērniem es nevaru, tāpēc, ka, tas arī, zin kā, ego neļauj mierīgi dzīvot. Cik ļoti palīdzēja atrast darbu Vācijā dalība super mega šovā Eksi? 0. Bet Cēlmiņš domā, ka ļoti palīdzēja. Jā, viņš joprojām procents kaut kāds prasa. Man arī prasa arī par šo raidījumu, par katru raidījumu prasa. 10% it kā man jānodot būs, bet labi, tos vēl var nopelnīt. Klausies jokojot, bet šis jautājums kā tiltiņš uz... Tu biji vārdsargs, tu biji, negribu apvainot, ne tur lielākā zvaigzne. Kā parādījās Dinamo studijas, kā parādījās tagad tu ar Celmiņu arī komentēji vienā... Celmiņš bez maniem nevar. Tāpēc, jā? Viņš baidās bez maniem iet ēterā. Bet tā Dinamo studijas radās. Jā. Arī, kā saka, dzīves ironija tajā laikā, kad man bija pēdējā... Tad nebija pieteikts spēlēt, tad... Pēdējā, jā, tas gāja augšā. Bet viņam bija starp citu tā, kad viņi kaut kāds spēlētāji rāva studiju, tas, kas nespēlē, tie ir tā, lai būtu studijas viesis. Bet dzīves ironija bija tā, ka man tie pēdējie metri bija tajā izlasē, kad es sapratu, ka es vairs neko noķert nevaru. Un es uzskēju virsū Circenim Tomam, jo viņš bija tajā laikā, kad es vēl Dinamo biju. Es aizbraucu komentēt vienu čempionu, pavasarī tiešām kā komentētājs. Tu vēl biji spēlētājs? Es tā kā vēl domāju, ka es tā kā vēl hokeju spēlētu un tā kā, kaut ko, un tad Prāmniekam tie bija pirmie soļi profesionālajā komentēšanā, un mēs tā kā kopā un aizbraucām uz Somiju. Nokomentējām ceturtdaļfināls, nokomentējām bronzu, un tad otru kolēģi no Zviedrijas atbrauc, jo fināls bija Somijā.
Viņi komentēja zelta medaļu, mēs komentējām bronzu. Ha. Un tas viss tā kā beidzās. Un es domāju, labi, man jau maigās ambīcijas nebija tur televīzijā strādāt, bet tas likās interesanti. Bet ar to viss beidzās, jo es nemācēju, es biju mācījies, man bija kaut kāds arī ideja, ar ko es varētu iet pie cilvēkiem. Un pagāja 2-3 gadu, un mēs saskrējāmies tajā koridorī. Viņš čau, tu es saku, jā, es te pīles. Un viņam kaut kā brīdī bija tā, ka studijā bija Sarokins ar Puči, un viņi vienkārši arī gribēja atsvaidzināt to studiju, kur arī bija savā veidā, jau paredzami, ja. Un viņi man piedāvāja tādu opciju, ka es varētu runāt kaut kādās tur pauzēs, ja, pa vārdsargiem. Tīri tādu, ko tu redz, ko tu, iedev 30 sekundes slavas, ja. Un tas tā vienkārši pārklāja, paralēli jau dzima tā, ka jau vairāk, un tad bija restruktūrizācija tajā priekšējā līnijā, un tad mēs ar Celmiņu tā kā nonācām pie galda. Tas arī bija interesants tāds posms, un tas viss tā, zin kā, kaut kādā ziņā es varētu teikt, ka viens projekts palīdzēja otram, jo kā es varēju nonākt kaut kādā, teiksim, darba attiecībās ārzemēs kā treneris, tāpēc, ka es visu laiku pa tām ģērbtuvēm tur tās Dinamo vazājos. Tur jau tie paši cilvēki vien bija. Un saprotam, ja tu neesi acu priekšā nevienam, tad tevi jau neviens arī neatcerās. Un neviens jau nekad uz manīm nav skatījies tā kā uz baigāko, teiksim, dūzi, ja, kad, šito jau atcerēsies līdz gada beigām, ja vienalga kā. Man, kaut kur kāds nesaprata, ko es tur daru, kaut kur kāds bija tā kā, labi, ka viņš vismaz kaut ko dara, un visam bija beigās tā, ka patiešām tie cilvēki, kuriem mēs tajā brīdī bija blakām, atcerējās par mani, kad parādījās, neslēpšu, Ģirds Ankepans, viņš tajā laikā bija galvenais treneris Rīgas Dinamo, viņš bija arī ģenerālmenedžers, un viņš man vienu dienu zvana, viņš saka, kas tu īsti esi? Vārds treneris vai tur žurnālists vai kas? Es saku, Ģirt, es esmu hokejs, es gribu hokeju kaut ko darīt. Viņš saka, man ir tāda opcija, ka tu uz Austriju braukt, vai tevi interesē? Es saku, man interesē. Es aizbraucu uz Austriju, no Austrijas es tiku uz KHL, no KHL es tiku uz Vāciju, bet tas viss sākās ar, pat nezinu, kurā ķēdes posmā, viens otru. Dabiski. Jā, un es saku, un tas laiks, ko es pavadīju televīzijā, man bija ļoti tāds pamācoši, jo pirmkārtām tu iemācies rusku runāt kameru priekšā, nevis tas, ka tu tur māki vairāk pateikt vai mazāk, bet tā, ka tu uzrunā auditoriju, tu katrs to nevar. Sākumā bišķi uztraukums, tad tev vārdi aizmirstās, tad tu īsti nevar ātri sagrupēt savu to sakāmo, un tas man arī deva tādu, kā saka, tādu dzīves pieredzi, un man ļoti vēl atceros tagad to pirmo ēteru, kad tu runā par kameru, ka tev pretī neviens nerunā. Nē, vienam pagāja Celmiņš. Jā, bet viņam tur jau kaut kas rāda kaut ko. Un es atceru, mums ir ģimenes draugs, aktieris Juris Līsners, un viņš arī kā man tēta bērnības draugs ir, un viņš arī tāds, kā saka, normāli pa manīm ir izsakās, viņš par laikam pazvan, viņš saka, tur tā nevajag teikt, vai tur kā tā vajag pareizāk izteikties. Un viņš saka, bet visumā tā aktiera tā runāšana, tā jau ir, kā saka, tas jau jātrenē. Viņš tev jāstāv burtiski pret spoguli un jādragā. Tā, lai tu varētu to, kā saka, gan izteikties, gan pateikt, gan normāli. Bija kuriozi tur ar Celmiņu. Feili bija? Nofeilojos. Tādi feili, mēs jau vairāk viens otru kaitinājām. Muļķības sarunājas pilnīgās, ka pēc tam domāju, ko es te samuldēju. Bet tā, ka tur, zini, kāds no krēsla gāžās zemē un lamājās. Bet Celmiņš saprot hokeju vispār? Tā godīgi. Es domāju, ka viņš pa gadiem ir daudz ko uzzinājis, bet tā, ja mēs viņam iedod komandu treneri, es domāju, ka tur nebūtu rezultāts. Ir profesija trešais vārdsargs. Lūsiņa vārdā. Jā, ir slavena Lūsiņa amats. Bet ir, profesionālās komandās ir. Un kā tas izpaužās? Principā tu esi visu laiku pa kājām kādam maisies. Un gadījumā, ja kādam vajag, tad tu esi pieejams. Bet tu esi izrādījis, es neciešu jūs divi pirmie vārdsargi tur. Es domāju, ka tur arī viss ir skaidrs. Tev iedeva, kā saka, tavu status, un tur viņi arī dzīvoja. Bet tev taču ir personīgās ambīcijas kaut kādas. Skaties, es piekrītu tev, par ko tu runā. Es vienmēr arī neesmu gājis tur cīnījies, cipa trenerim saku, ka viņš taču tur šito neprot. Bet ir tādi spēlētāji, kas iet, kas runā, kas bubina ģērbtuvēs, kas tur
šito visu sārda. Nu, zini, kā laikam man nekad nav bijusi tāda. Vai nu drosme, jā, vai es esmu apzinājies savu vietu, jā, un es neesmu nekad bijis tāds, kurš teiktu, es ņemšu to, ko man dos, un es klusēšu. Bet es arī nekad nebiju. Pāri galvām tur neiet. Skaties, es tā esmu ar ironiju gājis tam cauri un teicu, ja tajās spēlēs, kuras man iedeva spēlēt Rīgas Dinamo, ja es nevienu ripu nebūtu ielaidis spēlēt, man tagad turpināt likt vārtos. Droši vien. Nu, tad es nevarēju. Bet tu no 4 spēlēm vinnēji? 2. Nu, normāli. Pret Masāļsku, pret Jugru overtājumā vinnējām arēnā un Maskavas Dinamo arēnā vinna. Jā, šeit mums Čatā iesautīts jau, jā. Par sanatoriju un futbolu. Sanatoriju un futbolu. Bija tāds teksts. Bija. Nu, kas tur bija? Kad tur bija spēles, viņam ir pauzes uz mēnesi. Nē, klausies. Es skatos visu to, ne visu skatījos, bet Celmiņu un Lūsiņu es cienu. Skatījos dažus raidījumus. Vienā līmenī tas ir laukuma līmenī, pasauli čempionāta laikā. Jā. Un es jūtu, kā to pareizi pateikt, šis čempions bija neveiksmīgs. Jā? Vairāk neveiksmīgs nekā. Teiksim tā, ekspektācijas bija augstākas, bet ja tā objektīvi skatāmies, tad laikam. Bet skatoties tos video, tur arī komentārus, ko raksta, daudz vairāk negatīvā. Un jūs ar Celmiņu bijāt tādi, tajos video, es nesaku par visiem, ka jūs bijāt sava veida advokāti. Man tāda sajūta bija, ka tev negribējās tur kādu apvainot. Bet tie jau ir mani čaļi. Zin kā, es pat tevim arī nevaru pateikt. Par to stāsts. Un ka man ir jāciena tie cilvēki, kas man ir tieši blakām. Tā, kritizēt var un viss. Tas nav pārmetums. Vienkārši tur bija jautājums par, tā bija spēle laikam pret Vāciju, kas viss sabira tur, un tā bija 2. vai 3. spēle pēc kārtas. Un, 4. no 5 dienām, jā. Un laikam iebrauc, jā. Edgars teica, ka, ķipa nogurums, un Vācija tajā tur bija diena pauze. Viņam bija labāks kalendārs. Futbolā vispār ir sanatorijas. Es arī tur Lūsiņam arī atbildēju. Ja mēs spēlētu 20-25 minūtes tīrā laika kā hokejs, tad arī varētu maukt katru dienu. Kāpēc tu heito futbolu? Precīzi jautājums. Nē, es joprojām neizprotu tās futbola slodzes. Atbilstoši tam apjomam, ko dara hokejisti, jo hokejs arī nāk uz spēli 2,5 stundas pirms spēles. Viņš no rīta slido, viņš spēlē to stundu tīrā laika, no kā viņš uz laukuma atrodas. 20-25. 25, tas jau ir daudz. Jā. Vārtseks spēlē 60 minūtes un viņš var spēlēt 2 spēles pēc kārtas, 2 dienas pēc kārtas, iet overtime, tad vēl pārklājās tas viss. Man neliekas, ka tā slodze ir maza. Reāli, man neliekas, ka tā slodze ir maza, bet savukārt, ja mēs salīdzinām, teiksim, ar futbolu pieeju, tad es nesaprotu, kāpēc nākošajā dienā pēc spēles ir tāds viegls treniņš. Teiksim, jo nākošā spēle tikai pēc nedēļas. Tā ko jūs kam jūs? Pirmkārt, pēc nedēļas nav. Pat Latvijā vairs, jo sen tagad ir 2 mēnešos, jebkura Eiropā ir 2 spēles nedēļā, tas ir viens. Otrs... Futbola advokāts ir izžigājies. Nē. Es pilnībā saprotu, es nesaprotu arī hokeju to pašu, ko tu saki par futbolu. Es saprotu vienkārši salīdzinot futzālu. Es teiktu, ka futzāls ir pielīdzināms hokejam vairāk nekā futbolu. Es spēlēju jaunībā. Es miru nost. Mans organisms nebija trenēts futzāla. Intensitāte atjaunoties, un viņš nespēja izturēt. Tur tev visu laiku... Pātrinājumi, ja? Čelnaki, ja? Čelnaki. Pēc tam tev jāsēž. Man tas bija pats trakākais. Es nevaru, es jau esmu Bukartam prasījis, laikam, kā ir, tu nospēlē 1,5 minūti, tad tu 3 vai 4 minūtes sēdi, un tev atkal jāiet. Tas ir pavisam citādāk. Un es domāju, ka tici man, ja futbolā varētu spēlēt katru 2. dienu, naudas dēļ, maukt, ne jau tāpēc Klops un tur visi pārējie saka, ka tur 2 spēles nedēļā ilglaicīgi tas ir pārāk ar visu to ķīmiju, kas ir un atjaunošanos, un tās ir 90, tagad 100 minūtes. Tieši tā, tu mildrinātu, es lietojos. Jā. Protams, esat labs. Tagad vairs nevar. Nē, vairs nevar. Tagad ir aizliegts. Viņš jau var. Mēs jau varam. Tu jau vari. Tas jau nervu sistēmā. Sirds, bet tā ir nervu sistēma. Var redzēt, sirvi man.
Nē, nu, tad kāpēc tu heito futbolu? Tu tā arī nebūtu. Nē, man jau liekas, ka viss to, ko nedaram, to, ko es daru, tas ir pareizi, ja, un ko citi dara nepareizi. Bet es esmu arī vasarās spēlējis futbolu. Pirmās 10 minūtes ir grūtas, tad, kad tu ieskrienies. Tad tu kaut kādā tempā ieej, un tad tu pēdējās 10 arī vairs nevar izturēt. Jo tev ir tā, ka tu vari kaut ko kā Latvijas izlases spēlētāji runā. Kaut ko aizelsies esi, jā, vai tev nav tā izturība tādā līmenī, lai to varētu izturēt. Un tās ir pisum dažādas ķīmiskās reakcijas. Tu arī tur tipini, bet hokejā ir, jo agrāk bija man treneris Juris Reps, mēs sākām trenēt bērnus kopā. Un viņš saka, ko tu pirmo maiņu maini nos? Nu, tad es vēl laukums spēlētājs tā kā arī palīdzēju. Es saku, nu viņi jau noguruši. Viņš saka, tu beidz man stāstīt. Es savā laikā 5-6 minūtes varēju nospēlēt. Vienā tempā. Jā, viņi tā paņem ripu, viens aizsado, atkal paņem ripu. Tagad ir 45 sekundes, 40 sekundes, 30 sekundes maiņas. Tu jau redz, ka tos pulsus tur uzkāpj uz 170, 180, tev jau jāiet nostur. Ne jau tāpēc, ka tev žēl kādam. Es vienkārši neko nesaprotu. Nu jā, tu normāli nospēlē, tev jābūt tā. Tu aizskrien uz vienu pusi, uz otru pusi jāiet mainīties. Nā, futbolā tā nevar. Nā, futbolā tu jau visu laiku neej kontaktā. Futbolā tavā pusē ir bumba, tad tu bišķi ātrāk skrien. Tajā pusē, kurā nav bumba, tu vienkārši bet Lūs, to, ko teica to, kas treneris tev teica, ka jūs nevis 5 minūtes, kā viņš grib, bet 90 minūtes vienā tempā šī maiņa mauc. Mēs laikam ar saviem, kā saka, trūkumiem nevarētu teikt dotumiem, bet trūkumiem mēs nevarētu futbolu spēlēt. Jo tās 90 minūtes ir tomēr smagas, bet, nu, tad, kad tev iegrūž bortā vai tur arī ir tā, ka jāsaka augšā. Mēs tagad 6-gadīgie nesāksim tagad. Tāpēc jau arī ir jāsaprot, ko tu tur trenē. Tu jau nevari trenēt vienu un darīt otru. Nē, vienkārši nevajag teikt, ka futbolā ir sanatorijas, un tad nebūtu šīs sarunas. Bet 90 minūtes tipināt ir vieglāk nekā 26 minūtes spēlēt uz augstu pulsu. Huņu runā. Cik ir vidējais puls hokeja futbolistam? Vidējais? Nu tāds, kā saka, spēles nogriezt. 160, 150. Un viņi dragā 90 minūtes tādu pulsu. Tu noskrien Čelnaku, tev ir 108. Jums sanāk 10 km kaut ko tīrais, ja? Darbs. 10, 7, 8 ir vārdsargiem, 12, 13 ir. Ja? Jā. Vārdsargs tur nobradētās 10? Jā. Nostāja. 10 ne, bet 6, 7 ir standarts. 6, 7. Tik daudz? Jā. Jo hokejā arī tagad var aprēķināt noslidotos kilometrāžu. Un es nevaru pateikt tev uzreiz, cik tas ir, bet ja mēs kādreiz to atgādināsim, jo mums ir tā sistēma, kas mums ir čipu spēlētājiem, visiem ir, tagad visiem ir. Tas visos sporta veidos mums. Jā, un tad tu to datus var nolasīt, un es vienkārši nekad neesmu, kaut kur pie 3-4 km vajadzētu būt, bet tur jau nevar ieskrieties, tur ir 60 metru un bords. Visu laiku mazliet. Un kā tu apstāties var, prasības jau arī ir. Viens ir, ka bērns lido tā, ka viņi uz virāžām iet, un pieaugušiem atkal liek bremzes taisīt savā aizsardzības zonā. Un, kad tu apstājies līdz nulē, tad pirmie 3 soļi tā kā tu rocies ārā. Jā, tā kā. Kā izkārties no tā visa. How much does football goalkeeper usually run in 90 minutes? Spoki LV ir uzticams informācijas avots, bet... Tu jau skaties kaut ko cert LV labāk. Klau, mēs runājuši ar vārdsargiem, jo mums bijuši ciemos. Ir soda laukums futbolā parasti tā cīņa par teritoriju, par pozīciju. 6,8. Tik daudz ir? Ok. Nē, tas Messi. Tas Messi ir. Ir kaut kāda... Pintu 5,5 vārdsargs nav, es nevaru atrast video. Es teiktu, ka starp 4 un 6. Ja New York Times neraksta par to, tad... Tā viņi neskrien. Ir kaut kāda arī soda laukuma hoķī. Netīrie paņēmienī, kā vārdsargs iegūsta priekšrocības spēles epizodēs. Nezinu, tur... Agrāk bija tā, ka tu patiešām klapēji daudzi... Sist, ka tev pa kājām sit no aizmugurs, tas starp kājām sita, un tagad jau tiesneši diezgan tā, saprot, ka vārtu priekšā ir cīņa par pozīciju. Otrām kārtām lielākajos čempionātos ir tas video atkārtojums. Tu nevar to vārdsargu pat aiztikt, tā ka tu viņam traucē. Bet tādi netīrie ir tad, kad notiek kaut kāds, kontakts, vai krīt vai gāžās, kāds speciāli uzgāžās drusku vairāk virsū un drusku stiprāk atgrūžās uz tevi ceļoties augšā. Jūs jau redzējāt, arī čempī bija, ka Gudim uzkrita virsū. Tas bija finālā. Viņam tur kaut kas pa smagu uzkrita virsū, viņš tur tādā ātrumā pielēc kājās, es domāju, tu lidās skries kādu, kā saka, pārmācīt, bet
Nu, regbijā laikam ir drastiskāk tie slēptie paņem, ka tu pirkstus bakstē acīs, ja, un tur ausu plēš nosazina un košu. Bet hoķī, nu jā, laikam ir tā, ka pretīgākās lietas, kas vārdsakot nepatīk, ir, kad nobremzēs tos sniegu sejā. Jā, bet tas uzreiz ir tā kā nesportiskais sots, un tad tur kaut kad izsit pakaļkājas ārā. Pat ar neglīti tiek kaut kāda arī, es zinu, ka bērnības atceros, kas tur, ka no Umavas laikam bija, kas tur laikam sūdi briest. Dingš, izsit vārds ārā. Tas arī bija mans bērnības, kā saka. Triks, jo es atceros, kas bija tik garš, lai es varētu ar plecu izcelt to ārā to naglu. Es viņu, tas bija mans, kā saka, man māmai. Es jau vienmēr zinu, ka tu to darīsi. Tu iet dziļāk vārtos, un ķip celies it kā. Tā kā izcel ārā, un tad otrs variants bija tā, ka tu tālāk, ka tu esi aizķēries. Tu kā, tā gāzies uz tā štangas un bum. Jo, ja tu šitā grūti, tad visi redz. Un futbolisti simulēja, kas... Tad tu gāzies, un tad tu mēģini dabūt tos vilpu. Nu, ko hokejs dara? Mums bija sarunāts tā treneri, kad ja mums ir atsevišķi spēlētāji uz laukuma mazākumā, kuriem īstenībā, tā pie noguruma fāzes viņiem nav tie labākie lēmumi, bet viņi ir tādi, kuri patiešām labi spēlē. Diplomātiski jā, un tad viņam, mēs bijām sarunāti tā, ka tur kaut ko vai nu gudas kājas palūdz, lai viņam saremontē vai ķiverē kaut kas ir noticis, lai var tās liekas, jo mums bija pāris reizes tā, kad mēs ritīgi tur iespiedu zonā, neko nozīmē iespiedu zonā, kad nevarēja nomainīties. Jā, tu nevar nomainīties, līdz ar to tie forsēja pēc iespējas ātrāk iemetienu, un mums tajā brīdī iemet uzreiz golu, tur 5 sekundes līdz spēles periodu beigām, un tikai tāpēc, ka tie jau bija pārspēlējuši savu maiņu, un tajā brīdī, ja vārdsargs varētu to, bet Gudis ļoti labi ar to teikt, starp citu galā. Viņš tā, viņš to zināja arī bez teikšanas, vienkārši tajā brīdī tas neizdevās, bet kopsumā ļoti labi viņš tur, es viņam saku, jums jau jātur puls uz spēli. Klausies par Latvijas izlasi, droši vien, ka daudziem Elvis vēl spēlēs izlasē, kā domā? Es domāju, ka olimpiādē būs. Jā? Jā. Jātiek tikai, ja? Kas tur par grupu? Ukraina, Slovenija, Francija, jā. To es zinu, jo skatījos spēli pret Franciju. Jo tur sākumā bija citas grupas, un tad viņi tur pārtusēja, bija tur Japāna, bija Austrija. Kas ir bīstamākie no šiem? Slovēņi nāk atpakaļ no A grupas. Slovenijā pirmā maiņa ir mūsu komandas pirmā maiņa. Tos Gudis zina, kur jāmet tur jātur. Tas cipa līmeņa ziņā? Vai? Nē, tur uzskata, ka viņu, Vācijā labākie spēlētāji ir 3 Slovēņi, kas viņam skaitās pirmā maiņa. Tad francūžiem bija čempionātā, mums nebija tik slikts tas turnīrs. Un arī pagājušā olimpiskajā spēlēs. Ukraiņas, domāju, ir nosacīt vājākā. Tur viņam atsevišķi pat. Es domāju, ka, ja uz klasi mēs ņemam, Latvija ir klasi notiks pie mums? Jā, skans jau. Klausies, man te hokeja draugi jautā par tavu karjeru pajautāt, kad viņa sāksies. Tas jautājums jau tika 2 reizes atbildēts, ka viņi, kā saka, viņi jau ir nodilusi. Un jautājums, kas leģendu spēlē notika ar pahiem, jeb ciršņiem? Jā, leģendu spēlē bija tā, ka Ko tu darīji leģendu spēlē? Man bija tā tiesības sargāt viens no vārtiem, kas patiesībā bija arī interesants tāds. Man prasa, Klau, tu gribi uzspēlēt hoķi? Es tā nekad neesmu izrādījis, bago vēlmi, entuziasmu nodarboties. Es saku, tādā, muļķu līmenī nē, man nav laika pa vakariem kaut kādā hallē satikties. Es saku, nē, tur būs normāls pasākums, un tu ir jau vēļi. Es saku, man pie vecākiem stāv forma, vēl ir. Es saku, ok. Un tad beigās tas viss izvēršās tādā, tur man kaut kāds video atsūta par kaut kādiem draftiem, UTT, un es tāpēc domāju, kas tad briest, un beigās skatos, kad patiešām norganizēta pirmo reizi tāda kvalitatīva leģendu spēle, un iznākam uz to iesildīšanos, tur reāli viss apakš pilna arēnā. 4000 bija skatītāji. Man es Latvijas čempionātā tādu skatītāju nenāk. Es tik sajūsmā biju, labi, un es tur tajos vārtos pēdējo reizi biju gadu atpakaļ, jo es arī Vācijā vienreiz iegāju, bet es neiegāju savā formā, jo mums sabiem vārtsegiem iedeva brīvdienu, un atnāca kaut 4 spēlētāji paslidot, viņiem nav vārtsegi. Es saku, ko mēs pa tukšiem vārtiem metīsim? Man treneris vecākais saka, es stāvu. Es saku, es negribu, viņš saka, nē, ko tu tur aizgājis kampari, savāc kaut kādu formu tā, kas tur ir, palikusi. Citi kaut ko?
Jā, bija interesanti, bet nebija tā, ka, teiksim, kondīcijas ziņā viss ok, bet tu jūti, ka tu nevari to ripu vairs noķert. Reakcijas ātrums tev ir zudis, tev ir zuduši tie instinkti, un arī tā kustības jau palikuši tādas, es tā nevarētu teikt, ka es esmu plastiskāks kļūs. Ja? Savukārt arēnā arī mēs iesildījāmies. Tu lielākoties metienu pa gaisu, bet es domāju, ko es tur lēkāšu augšā lejā. Hop, tur forši tā, zini tā. Tu jūti, ka tu vari noķert, tu ripu redzi, forši. Un sākās spēle, un tur tie momenti jau ir tādi, kad, brīvāks uz hokejs tur. Un vienā metienā es iznācu uz metienu, un man met to ripu uz cimdu un lido garām, un es tāda pusizklupienā, un es tā jūtu, ka abas kājas vienkārši vienlaicīgi. Vai bija krampis un pastiepu muskuļus, vai vienkārši abas divas pastiepu. Un es saprotu, ka šitādas traumas man bija tā, ka es hokeju spēlēju, un ka tev asi dūrieni, tā kā Cisku rajonos. Un es domāju, es nevaru iet nost, ja mums nav rezerves vārdsargs. Tā jau es būtu gājis. Un es ģērtoju, tur mēs nospējām pirmo laikam 3-3. Un es saku, es nevaru vairs nokrist. Nopietni ņemiet vērā to, ka es speciāli golus nelaidīšu, bet es nevaru nokrist. Pirmie tur 4 metieni, tur 4 goli bija. Bet ar tiem metieni nebija slikti. Vienkārši, tur moments gols, divreiz izgāja 1-1. Es tur it kā sasprinzinot kājas mēģināju acis, bet neizdevās. Un es Laurim piebraucu klāt pēc 7-3. Es saku, klausies, nemetiet vairs pa vārtiem, tāpēc, ka es reāli nevaru noķert. Nav interesants, es 30 golus iemetīs. Viņš tā, ok. Viņš aizbrauc pie saviem, laikam, pateica, ka es tur, un mēs tur lēnā garā sākām atspēlēties. Un galvenais, tas beigās bija tā, ka bija arī Lauris iziet 1-0, un es saprotu, ka es viņu ātrumā nenoķeršu. Es nekad viņu mūžā nenoķeršu ātrumā, viņš man pa labi pa kreisi, un es būšu, bez biksēm, pie borta, Un es izgrūdu vārtus. Domāju, labi, tad bulīts būs. Es domāju, es bulīti nevaru neko izdarīt, bet stāvēšu uz vārtu līnijas. Bet tev pieredze no tās spēles par garām pabeigti. Lai viņš met uz reakciju. Trāpīs, un viņš to metienu met un pa štangu trāpa, un es viņu atsit. Reāli, tā bija mana, kā saka, vienīgā opcija. Un tad mēs sākām vairākums, un es aizlidoju uz beņķi, es saku, Erika, maini mani nost, viņš saka, jo es saku, pret 6. laukuma spēlētājiem mēs 6-4, jo es saku, man tāpat kā aizsāp, es saku, viņš jau kaut davai. Vinnēsim un mēs iemetam 7-4, tur 7-5, vēl vienreiz vārds saka, ņēma no 7-6, un beigās mēs patiešām izlīdzinājām. Un bija sarunāts tā, bet viņi nemet pa vārtiem. Kaut ko meta, bet zin kā, tur uz pusēm ar Jēzu man bija tā, ka kaut kas pa mani trāpīja, kaut ko aizmet garām, bet es saku, man nebija tā. Pretī bija, kas tev pretī vārtos bija? Masarsks. Un viņi arī tur nežāloja ārprātā. Es pēc tam pēc saku, Edžu, es saprotu, ka es jau tur pusdzīvs ir, bet tu jau vēl trakāk. Viņam bija bīstamāk momenti, jo mums bija tādi karstasinēkāki tie hokejisti, viņiem bija tādi vairāk tādi, kas gribēja Balderis, kāds bija? Nē, Balderis netika sastāvā Balderis. Viņš bija formās. Bet viņš bija tajā dienu iepriekš, tur citu līmenis atcercības. Un tie tur arī, iziet 3-1, nevis viņi met, bet viņi sāk piespēles. Man jau uz katru piespēli jākustās līdzi, pa labi, es pa labi. Viņi pakreiz, un es ar tādām, savām sastīgušajām kājām tur mocījos. Un beigās aiziet tā bullīšu sērija, un es saprotu, labi, pirmos es kā ņemšu uz vārtu līnijas, otros ņemšu vārtu līnijas, bet es nevaru visu laiku, un te viņi beigās jau sapratīs. Un tad es jau sāku kaut ko tur mēģināt darīt, un katru reizi, kā es mēģināju kaut ko darīt, tā viņi man iemet. Es domāju, labi, tā šito viņi neiet, atpakaļ vārtos es nelīdīšu, un es dzirdu pa pār laukumu, un es aizskas bļaušu. Viņš jau stāv uz vārtu līnijas, ko jūs darat? Mēram, ka viņi, mēģina apspēlēt, es jau nekustos. Beigās es sapratu, tā nāk kaut kāda tāda vecāka gadu gājuma hokejs, tur Ignotovičs bija, viņš bija tā iepriekšējā plejāda. Un man jau tas vecais, tas stils, kas to izlaik tās rips izsit, tas man bija, tā kā saka, ierots. Un es zināju, ka Laurim arī nepatīk, kad sit ārā. Un labi viņam nepatīk, un es tiem visiem izbakstīju. Ne ķēri, ne atsit, bet es izsit to ripu, un mēs pendelēs vinējām. Un bez 7-3, jā, un Lauris pēc spēles saka, viņš saka, tu gan mums piemānīji. Es saku, bet es tev godu vārdu saku, bet man bija tā, ka es nevarēju kājas salikt kopā, tāpēc, ka man vienkārši sāpēja viņas, ja? Bet ja godīgi, tā leģenda spēle bija tāds, tas bija tas, ka tu izbaudīji to. Pagodu, kam tas bija? Vienkārši 4. maijs bija, un par cik izlases spēle spēlēja. Katru gadu? Nē, pirmo reizi. Un izlases spēlēja vēlo spēli par Norvēģiju. Un tad tas bija brīvdiena, jo pirmdien visiem bija brīvdiena.
Es atvainojos. Un viss bija tā, baigi labi bija. Un es saku, man meita jau nekad vēl nebija redzējusi, kā es hokeju spēlēju. Un viņi pirmo reizi to redzēja. Tā kā, 7 ielaist vārti nav slikti. Jā, bet varēja būt 8. Klau, Reika, mums ir dāvanu laiks studijā. Tā, lūdzu Vācijā, lai visi stabi ir ar mūsu uzlīmēm. Bet starp citu, katrā stadionā, kurā es esmu bijis, tie ir bijuši 2 lielie, Hamburgā un Verderā. Tā ir tas nerakstītais likums, kur tur viņi novelcienas tie fanu klubi līmē pie toaletēm, un viņiem tas ir... Tieši tā. Es varu apsolīt, ka es aizvedīšu jums Es atsūtīšu jums dokumentālos kadrus. Paldies tiem, kas to visu ir sarūpējuši. Tas būs jums suņi čurā uz stabiem. Un mēs uzlīmes līmēs Vācijā. Šito es varētu aizvest uz kādu no stadioniem. Super. Paldies jums, Patreoniem. 98. jau raidījums. Ak, Dievs. Vai 7. vai 8. Kurš būs 100. viesis? Ot mēs vēl domājam. Bet ir 100. debijas, jums jāņem Semevits. Viņš tomēr dziedāja to man dimantu nav, jā? Vai ne? Un jā. 100. debija. Paldies, Lauva Sālum, Tallinas 30 labākās arī kambučas. Garšīgi bija? Otrais, jā. Un tad no tevis lūdzu, ko mēs izlozējam? Tu kad uz Vāciju brauc? Augusta 1. nedēļa. 15. jūnijas LNK sporta parks. Jāspēlē atkal vārtos jāstāv? Nē, nedod Dievs. Līvona PPK pret Rēzekni, 1. līga. Atnāc ar saviem bērniem. Nu, lūdzu. Arī viņš būs tribīnēs. Man ir sarkanā, es arī būšu ar tevi. Aizini, ja? Jā. Pār? Negribu vēl sotus. Davai, kā teiktu Jose Mariņo, ka es runāšu, tad man būs liela big trouble. Yes, I'm special one. Kepons no Līvana PPK, jā, tavās rokās. Tavās rokās, kurš no mūsu Patreoniem iegūšo keponu, nu lūdzu, kāds, kurš vēl nav bijis, nekad. Arvis K. Arvis K? Liepāja, man liekas, ne? Arvis Č. Jā, Arvis Č. Amber City. Lūsi, varbūt tev ir jautājumi kaut kādam? Jūrijam, piemēram. Jā, kas jums būs uz 100. raidījumu? Nezinu. Mēs vēl nezinām. Jūs varat varbūt palūgt, lai jums viesi iesūtu. Var, jā. Savu listi. Ko jūs gribētu redzēt uz 100? Man šodien radās ideja, ka mēs varētu rupi sakot savākt kaut kādu all-star team. Bet tad netiks pie vārda visu, tu gribēsi visu laiku runāt. Es vispār klusēju. Es taču tu atceries Exos, jūs tur ar apaļā galda tādus pasēdējienu. Jā. Varbūt. Ko tu gribētu 100. Vat pasaki, no futbola, ja runājam. No futbola? Jā. Es gribētu Andriu Vaņinu. Bet es nezinu, cik daudz viņš jums stāstīs. Es ar šo jau esmu apspriedis. Saspriedi? Viņš saka, labāk nevajag. Vēl ne. Viņš šobrīd strādā nopietni amata Latvijas izlasē, vārdsargu treneris, un viņam, kā saka, katrs liekais vārds ir Big Trouble. Cauņa tas pats arī. Big Trouble viņiem ir. Nē, jāņem ir tāds, nevis tie, kas šobrīd ir aktuāli, bet tie, kas vēl būs. Bertāns. Viņš šak Rīgā ir. Futbolists? Basketbolists. Satiku, jā. Būs? Nezinu, vai būs. Eģa, pirmkārt, liels paldies. Prieks bija tevi satikt personīgi. Man, Kristians. Atkal papļāpājāt. Bet es jau godīgi esmu ļoti priecīgs, ka jūs man paaicinājāt. Pirmām kārtām, tāpēc, ka es sekoju drusku līdz šim visam projektam, bet es noteikti neesmu redzējis visas 97 sērijas. Es gan jau, kad noskatīšos šo. Tu skaties savas intervijas kaut kādas? Jā, pilnīgi vienmēr. Jo man patīk gan klausīties, ko es saku, un es gribu saprast, ko es esmu pateicis. Jo nevienmēr ir tā, ka tu runājot izfiltrē to domu, un tad man ir tāds bijušas tāds sajūts, vai es pareizi, noformulēju to, ko tu gribēji pateikt. Vai dzirdēju tā, kā es to biju domājis, un kādreiz ir tā, ka divdomīgi, kādreiz ir, protams, tā, ka forša, un kādreiz ir patiešām tā, ka vienkārši tu vari nākošais tā neteikt. Uzklausu pats arī sev. Es atcerējos vēl vienu jautājumu. Ja tu paraksti līgumu NHL, tuvākajā laikā, jā, un tev jāņem viens cilvēks, kuru tu ņemtu līdzi? Tā kā ciemos? Nē. Bet ko darīt, NHL? Ko? Vienkārši, entourage, zini, ķipa. Kurš būtu no entourage?
Es nezinu, tad es laikam, bet man ir pat tiešām šobrīd tā, ka es esmu daudziem ļāvis braukt pie mani uz Vāciju ciemos, neviens nav atbraucis no tādiem varētājiem. Jo, kāpēc tu man neļauj? Nu, bet tu jau neesi pieteicies, jo tur jau blakām ir stunda ir viens stadions, 2 stundas, otrs stadions, hokejs jau tā neinteresē. Tavā pilsētā ir futbols? Nu, 6. 7. Jā, nu, tur kaut kāds, kā saka, bruņurupuču čempionāts noteikti, bet nu, blakām ir Verders. Es biju tur. Jā? Jā. Jā, parkā, jā. Tā kā mēs spēlējām pret Werder 2 un man bija jābrauc atrādīties, bet man nepalaida 2005. Jo mēs, kad braucām ar lidmašīnām uz playoffiem, uz tiem sākam lidonāties, mēs lidojam pāri stadionam. Diezgan viņš tāds jaudīgs tas viss pasākums izskatās. Bet man sapnis tāpat ir Vācijā uz Dortmundas stadionu tikt. Tu vēl nebija uz to, jā? Man nav blakām, man baig tāls. Tālu tas sanāk, jā? 7 stundas tur jābrauc tā kā, pa daudz. Man nav tik daudz brīvā laika un arī nav... Kāda vēl sporta pilsētā ir? Tikai hokejs? Tikai hokejs, un bruņurupuču futbols. Jo mēs sakam, mans tas ciems, kurā es dzīvoju, viņš ir pielīdzināms. Es burtiskā nozīmē, viņu tulko kā zvejnieku ciems. Bet ciems, tas ir cik 4000, 50? Vot, plus mīnus. Jā, Ventspils ciems. Un iedomājies, un man laikam ir grūti, tas kultūras šoks ir ar to. Es jau dzīvoju galvaspilsētā Rīgā. Un man tā visa dzīves izpratne veidojās caur to prizmu, kuru es redzu ikdienā. Ja kaut kas Latvijā notiek, visticamāk Rīgā. Ja kaut kur aiziet, tad visticamāk Rīgā. Tur tu dzīvo un tu uz tiem cilvēkiem skaties, kā jūs kaifu gūstat? Kad mēs aizvāc uz Berlīni un uz Minheni, tad tu saproti, vienalga, ko tu dari, tu esi top pilsētā. Bet klausies, hokejam forši. Tu vari koncentrēties savam darbam. Nē, tur koncentrēties savam darbam var jebkurā no tām pilsētām. Vienkārši es saku, es pēc savas būtības, mans sapnis bija tāds, dzīvot Latvijā, bet strādāt Ņujorkā. Tā kā es patiešām baudu to, ka tu vari būt lielā pilsētā. Man patīk ņada, man patīk dzīvība, man patīk, kad ir kafejnīcas, man patīk, kad ir kafijas namiņi, man patīk, kad var ēst aiziet, man patīk, kad uz ielas cilvēkus var satikt. Man ļoti patīk, man patīk cilvēki. Goda vārds, man patīk cilvēki, jo tīpaši, ja viņi ir, kā saka, dzīvi. Adekvāti. Dzīvi. Nē, bet kapa turisms arī forši. Vai ne? Melns humors. Nopietni. Tā, ko metam mieru? Eģa, es nepabeidzu veiksmi tev, un es domāju, Gājot ciemos, tagad viņš zina, ka jāpiesakās. Ka Vācija nav tavs tur. Es ticu, ka tu ar savu... Zini, kā es vienmēr esmu kaut kam ticējis, kad es sāku hokeju spēlēt kā bērns, es vienmēr ticēju, ka es spēlēšu profesionālu hokeju. Tikai es nesapratu, kas tas tāds ir. Un šobrīd man kā trenerim noteikti nav tāda pilnīga izpratne par to, te tu vari tikt, te tu nevari tikt. Man tāpat tas naivums iekšē paveiksies. Jo, ja mēs tā globāli skatāmies šobrīd uz Latvijas tirgu, nav jau īsti neviens treneris Eiropā top līgās no Latvijas. Tev licence ir? Jā. Okay. Un tu tā pie sevis tā, ja jau tu kaut kā tur esi aizķēries, tad kāpēc ne tur? Tālāk jau pēc tam viss ir daudz vienkāršāk. Saprotu, un man tagad šobrīd galvenais ir tajā visā apritē noturēties, kaut kādā veidā nostabilizēties, kaut kādus rezultātus arī gribās, un šogad mēs palikām 2. vietā. Tas gribot vai negribot, tas iedod kaut kādu pievienotā vērtību. Ja es būtu 3. vietā, diez vai jūs man būtu pasaulē. Protams, ka nē, Eģa, viss. Mēs tikai saka skaidrs visiem. Mēs tikai pa medaļām. Paldies. Paldies, ka skatījāties, Eģa, paldies tev, ka ieliec laiku un abonē. Jūs esat malēči arī. Paldies jums liels, ka atļāvāt atnākt. Čau.